Sveicināti! Mani sauc Maija Bērtiņa, un es būšu kopā ar jums šajā seminārā. Tuvojoties Eiropas dienai 9. maijā, Eiropas komisijas pārstāvniecība Latvijā ir aicinājusi Latvijas izglītības iestādes un Eiropas Savienības lietu ekspertus piedalīties ikgadējā akcijā Atpakaļ uz skolu, atpakaļ uz universitāti 2022. Latvijā akcija norisinās kopš 2008. gada, un akcijas mērķis ir vienot jauniešus kopā ar Eiropas Savienības ekspertiem, lai arī eksperti uzzinātu vairāk par jauniešiem, ko viņi domā, ko viņi vēlētos un ko viņi dara. Jaunieši ir nākotne. Solidarizējoties ar Ukrainu, īpaši ar jauniešiem, ir ļoti būtiski apliecināt atbalstu, runāt par Eiropas Savienības vērtībām. Jauniešiem ir ļoti nepieciešama motivācija, atbalsts un iedvesma, un to varat sniegt jūs, izglītības iestāžu un dažādu nozaru eksperti, Latvijas valstu un pašvaldības iestāžu darbinieki un nevalstisko organizāciju pārstāvi. Akcijā var piedalīties ik viens, kurš vēlas mūsu jauniešus iedvesmot. Aicinu pieteikties līdz 20. maijam. Akcijas laikā eksperti var izvēlēties kādu no skolām, no izglītības iestādēm, kurā viņi paši ir bijuši, vai arī izvēlēties kādu citu skolu. Tāpat arī skolas, kuras ir pieteikušās akcijā, var izvēlēties ekspertu. Un tādā veidā var satikties jaunieši ar ekspertiem un veidot kopīgu dialogu. Šī gada akcijas virstēmas ir trīs. Informācija un drošība digitālajā laikmetā, jauniešu līdzdalība un iespējas un Eiropas Savienība un tās vērtības. Akcija norisinās līdz tātad 20. maijam atkarībā no skolu un ekspertu iesaistes un iespējām var satikties klātienē, var satikties tiešsaistē, kurš arī izvēlēsies un varēs. Un šī semināra laikā jums būs iespēja vairāk uzzināt par akcijas ekspertu iespējām, iespējams uzzināt arī, kā sagatavoties labāk šīm prezentācijām, šīm tikšanās reizēm ar skolām. Jā, šīs dienas ierakstu jūs varēsiet arī redzēt YouTube kanālā Es Māja, kurš arī būs tur, ja jūs vēlēsieties sagatavoties vēlāk vai būs kaut kas aizmirsies no šodien redzētā. Un varu arī atgādināt un ieteikt rakstīt komentārus šīs dienas raidījumam, semināram, es mājas Facebook tiešsaistes komentāros. Respektīvi, jūs klausieties, ja nāk kāda doma vai jautājums droši rakstīt, mēģināsim arī jums atbildēt. Un kā pirmo runātāju es vēlētos aicināt Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāju Zani Petri, kura pastāstīs par projekta nozīmīgumu. Lūdzu! Labdien, un tiešām gribu sākt ar to, ka gribu pateikt lielu paldies visiem tiem, kas jau ir izrādījuši savu interesi piedalīties šī gada akcijā atpakaļ uz skolu, atpakaļ uz universitāti. Un šī tiešām ir tā iespēja, lai padalītos ar savu stāstu, lai iedvesmotu jauniešus gan uz aktīvu līdzdalību, gan arī varbūt palīdzētu viņiem izvēlēties tālāk un iedvesmotu karjeras iespēju ziņā. Man ir liels prieks, ka pēc 2 gadu pārtraukuma arī virkne šo pasākumu jau būs iespējams notikt klātienē. Un tas tiešām ir ļoti būtiski šajos sarežģītajos laikos, jo jauniešiem vairāk nekā jebkad agrāk ir vajadzīga šī motivācija, iedvesma un atbalsts. Man liekas, ka šis gads iesākās cerīgi. Mums likās, ka esam tikuši galā ar pandēmiju, ka ekonomika attīstās. Bet, diemžēl, 24. februārs visu mainīja.
Un nu jau mēs piedzīvojam lielāko drošības krīzi Eiropā pēc otrā pasaules kara. Tās kara šausmas, ko piedzīvo šajās dienās Ukraina, ir tiešām prātam netveramas un liek mums daudz biežāk un vairāk domāt par mūsu kopīgajām Eiropas Savienības vērtībām. Par demokrātiju, par mieru, par solidaritāti, par brīvību. Un varbūt šīs lietas mums agrāk likās vairāk vai mazāk pašsaprotamas, bet tagad mēs par tām domājam daudz vairāk un tiešām arī apzināmies, ka par šīm vērtībām mums ir jācīnās un jāiestājās ikdienas. Tātad arī šogad šajās vizītēs uz skolām, uz universitātēm es noteikti aicinu jūs runāt par šīm mūsu kopīgajām vērtībām, par solidaritāti ar Ukraiņu tautu, par to, ka Eiropas spēks ir tās vienotībā, ko īpaši spilgti ir arī parādījis šis laiks. Šis laiks noteikti jauniešiem nav bijis viegls, un tādēļ arī pagājušā gada rudenī Eiropas komisijas prezidenta Ursula von der Leyen savā uzrunā Eiropas parlamentā teica, ka būtu svarīgi šo 2022. Gadu pasludināt par Eiropas jaunatnes gadu, un attiecīgi arī šāda vienošanās tika panākta. Pagājušajā gadā notika konference par Eiropas nākotni, tā noslēgsies šogad 9. Maijā, un šīs konferences ietveros mēs arī šeit Latvijā organizējām virkni diskusijas par to, kā Latvijas iedzīvotāji redz savu nākotni Eiropas Savienībā, kādu viņi to vēlas redzēt, kādā Eiropā viņi vēlas mācīties, strādāt un dzīvot. Un šo diskusiju laikā mēs uzklausījām arī daudz jauniešus. Un saņēmām daudz vēstījumus par to, pie kā jāstrādā, par ko jādomā, lai Eiropa tiešām veidotu iekļaujošāku un jauniešus atbalstošāku. Te gribētu minēt tās jomas, ko jaunieši uzskata par būtiskām. Visu pirms jauniešiem aktuāli ir nodarbinātība un tādi darba un studiju apstākļi, ko varētu sabalansēt arī ar privāto dzīvi, ar sevis pilnveidošanu. Jauniešiem svarīga ir garīgā un fiziskā veselība. Viņiem rūp dažādu stereotipu mazināšana, līdztiesības veicināšana, un aktuāli ir arī zaļā pārveide un, teiksim, tāds zaļš un videi draudzīgs dzīvesveids. Un, protams, tagad nākus klāt ir arī šī drošība un šī vērtība tēma. Tātad šis gads tiešām ir veltīts arī jauniešiem, un Eiropas jaunatnes gada trīs atslēgvārdi ir iespējas iekļaušana un rīcība. Un attiecīgi arī šo vizīšu laikā, manuprāt, ir ļoti būtiski aicināt jauniešus būt aktīviem, iesaistīties un izmantot šīs papildus un jaunās iespējas, lai īstenotu savus projektus, lai veidotu dažādas aktivitātes un, teiksim, sasniegtu šo savus mērķus un idejas. Ar jauniešiem saistītām aktivitātēm šim gadam ir atvēlēta papildus 8 miljonu eiro, Tie galvenokārt ir domāti Erasmus Plus un Eiropas Solidaritātes korpusa ietveros, bet ir arī papildus citas Eiropas Savienības finansētas programmas, kas sniegs īpaši atbalstu tieši jauniešiem. Nosacījums ir tas, ka šīm aktivitātēm ir jābūt ilgtspējīgām un jāturpinās arī pēc 2022. Gada. Latvijā galvenais šī gada koordinātors ir Latvijas jaunatnes padome, Tā kā noteikti arī pēc tam dzirdēsiet vairāk par to, kas šajā gadā ir plānots. Eiropas komisijas pārstāvniecība kopā ar partneriem arī plāno virkni dažādas aktivitātes, un ar to noteikti varat iepazīties arī Eiropas Savienības mājas izdotajā ikmēneša apkārtrakstā. Ik gadus Eiropas komisijas pārstāvniecība organizē Eiropas dienas aktivitātes un pasākumus, un šī akcija atpakaļ uz skolu, atpakaļ uz universitāti ievada Eiropas dienu. Šogad arī tāpatās plānojam jau tradicionālo Eiropas eksāmenu laikā no 7. Līdz 9. Maijam, un šogad pirmo reizi solidarizējoties ar ukraiņiem, tas būs pieejams arī ukraiņu valodā.
Tāpatās pārstāvniecība plāno Eiropas dienai veltītu tiešraidi, kas tiks pārraidīta Eiropas komisijas pārstāvniecības un sadarbības partneri sociālajos tīklos un ziņu portālā Delfi. Un tiešraides laikā dažādas organizācijas vērsīs uzmanību uz aktuālajām Eiropas Savienības politikām un, protams, uz solidaritāti ar Ukrainu. Kā jau tika minēts, akcija atpakaļ uz skolu, atpakaļ uz universitāti sākās jau 2007. Gadā, un tās aizsākumi ir meklējumi Vācijā, bet citām Eiropas Savienības valstīm šī iniciatīva ļoti iepatikās, un tāpēc arī Latvija pirmo reizi to īstenoja jau 2008. Gadā, un nu jau vairāk kā 10 gadus šī iniciatīva ir Eiropas komisijas pārstāvniecības paspārnē, un ir viena no galvenajām Eiropas dienai veltītajām aktivitātēm. Un es ļoti ceru, ka arī šogad tā pulcēs daudzus ekspertus, jo uz šobrīd jau ir pieteikušās 53 izglītības iestādes, kas jūs gaida un kas cer jūs redzēt vislabāk jau klātienē, bet ja nebūs citādi iespējams arī neklātienē, viesojoties pie viņiem. Liels paldies par jūsu interesi un par jūsu gatavību piedalīties. Un lai jums tiešām aizraujoši šīs diskusijas ar jauniešiem. Paldies! Paldies Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītājai Zanai Petrai. Un nākamā aktualitāte, nu kā tad īsti uzrunāt jauniešus? Un ko viņiem teikt, lai viņi dzirdētu? Kā veidot diskusiju? Kā atrast īstos vārdus un pie viņiem un saprast, ko tad viņi vēlas? Aicinu par to parunāt, izstāstīt un tā tad vislabāk to zinās metodiķa biedrības Eiropas kustība Latvijā ģenerālsekretāra Valdmane Lūdzu. Labdien! Man uzdevums ir neiespējamā misija, jo man ir 10 minūtēs jāiedod jums metodikas kursus, ko parasti mēs mācāmies pedagoģijas augstskolā vismaz gadus 5 un vēl tad klūpam un krītam un sitamies ar vieniem un tiem pašiem grābekļiem. Mūsu uzdevums, dodoties uz skolu, ir ne tikai izstāstīt savu stāstu, bet panākt to, lai jūs sadzird. Ir ļoti viegli uztaisīt perfektu prezentāciju, izlabot visus komatus, salikt atbilstīgos logotipus un uzskatīt, darbiņš ir padarīts. Un tagad man aplaudēs, kad brīdī, kad es ienākšu zālē vai brīdī, kad es ieslēgšu ekrānu. Tā nebūs, miļie. Lai ieinteresētu mūsdienu jauniešus, ir jābūt mazliet kam vairāk. Un es ļoti centīšos jums burtiski dažās tēzēs pateikt, ko mēs varam darīt, lai jūsu, nu, jūsu vizīte skolā būtu nevis tāda sajūtas, ka nu, viņiem jau nekas neinteresē. Un es taču tā centos. Un man bija jaunākie dati. Mums ir jāsaprot, tie ir jaunieši, ārā ir pavasaris, lai kāda būtu situācija pasaulē, viņi grib dzīvot, draudzēties viens ar otru, skatīties vai sēdēt zaļā pļavā tajā brīdī. Tā kā jūsu uzdevums es negribētu melot un teikt, ka tas ir ārkārtīgi viegls. Doties ar savu stāstu pie jauniešiem prasa sagatavošanos. Un no manas puses dažas idejas, kā to sagatavošanos padarīt, nu, pietiekami pienācīgu, lai stāvot priekšā būtu prieks un gandarījums par paveikto. Pirmkārt, mums katram, dodoties šajā vizītē, ir jābūt mērķim, ko mēs gribam panākt. Vai mēs gribam pilnveidot jauniešu uzskatus, vai mēs gribam ieinteresēt par tēmu, kuru mēs vēstīsim, vai mēs gribam uzmundrināt, vai mēs gribam parādīt veidus, kur viņi praktiski var tālāk kaut ko darīt vai līdzdarboties. Skaidri definējiet mērķi. Ar kādu jūs dodaties klasē. Jo tas, ka jūs aiziet un vienkārši pastāstat par savu darbu, jā, ir mierīgākas klases, kuras to uztvers pietiekami labi, bet jums ir jāsaprot, ko jūs gribat izdarīt, kurā brīdī jūs varēsiet atzīmēt, jā, es labi padarīju savu darbu šodien. Tātad mērķis, kuru var sasniegt un izmērīt. Nākamais, vienmēr atceraties, kas jūs uzklausīs. Ja tie ir 10 jaunieši, tas ir viens stāsts, ja tie ir tehnikuma jaunieši vai kādus
cita mērķa grupa atkal tie stāsti mainīsies. Ja, tā kā esam, lūdzu, vienmēr nepaslinkojam izprast, kas ir tie jaunieši, kuri jūs uzklausīs. Un pats svarīgākais, kā mēs savu stāstu izstāstīsim. Atceramies, jebkura jūsu uzstāšanās ir notikums. Bērnam tas būs viens notikums no astoņiem tajā dienā, jo katra stunda viņam ir notikums, kura ir ar savu mērķi, ar savām metodēm, prasa zināmu līdziesaisti no viņa puses. Tātad, kā mēs savu stāstu izstāstīsim. Un visvieglākais ir saprast to emociju, kādu jūs gribat panākt savu stāstu laikā. Piemēram, vai jūs gribat, lai viņiem būtu ārkārtīgi interesanti, tad jūs izmantosiet citu metodu. Ja jūs gribat, lai viņi vienkārši justos pozitīvi, uzlādēti, iedvesmoti, atkal cits stāsts. Ja jūs gribat vienkārši, lai viņi iepazīstu pēc iespējas vairāk faktus par jūsu darbības sfēru, atkal cits stāsts. Tātad mērķis ar emociju, ne tikai ar saturu. Tā kā skan ļoti vienkārši. Es domāju, jūs šobrīd sakat šito visu es protu. Nākamais. Svarīgi ir plānot šo savu uzstāšanos, jo, ja jums liekas, ka jūs ieiesiet un pateiksiet, ka jūs sauc un ar to kā jūs sauc, un tad doties savā stāstā, ar to nepietiek. Jebkurai nodarbībai, kurā jūs dodaties pie jauniešiem, ir jāsastāv no trim daļām, un tas ir jau no 16. Gadsimta. Mēs tā darbojamies pedagoģijas sfērā, un tas tiešām strādā. Nodarbībai ir jābūt ar ievadu, ar galveno daļu un nobeigumu. Atceramies savus skolas laikus, sacerējumu, šitien kaut kur pakausī, tas mums ir ielikts, tā arī veidojam savu nodarbību. Svarīgākā ir ievaddaļa. Par to arī šodien jums Edgars mazliet vēlāk stāstīs daudz vairāk. Ievaddaļa ir tas brīdis, ka vai nu jūs noķerat to bērnu uzmanību, vai nu jūs viņus ieinteresējat, vai viņi sēdēs pieklājības pēc un tā nodurtām acīm, un jums nebūs tā gandarījuma sajūta. Paņemat jaunieti pirmajās minūtēs. Vieglāk to ir izdarīt klātienē. Klātienē jūs esat atnācis, jūs paskatāties acīs, jums ir interesants kāds aksesuārs, ar kuru jūs varat ieinteresēt, tas ir daudz vieglāk. Tieši saistē mazliet vairāk triki. Dažus trikus pateikšu. Pirmais iespējamais triks ir provokācija. Piemēram, liekat viņiem balsot kā pirmais pēc savu vārdu nosaukšanas par vārdiem, kas viņiem nav saprotami. Un, piemēram, es esmu uzlikusi ar ekrānā šos vārdus, tie ir vārdi vienkārši no kuri lasās otrādi. Kaut kāds, nu, izmantots kaut kāds šifrs. Tādā veidā tas bērns skatās un tur nav rakstīts vārds vienkārši attīstība un ekonomika, kas viņam uzreiz šķiet, oh, Dievs atkal par šito. Nē, tur ir kaut kas, ka viņam ir tāda mīkla, un viņš līdzdarbojas mēģinot to mīklu atminēt. Protams, jūs varat iedot mazas konfektītes, suvenīru balviņas, pildspalviņas, vienalga ko. Bet tātad provokācija. Tikpat labi provokācija var būt attēls. Jūs vienkārši sakat, šodien mēs runāsim babām par šito. Un tas ir nesaistīts ar Eiropu, varbūt tādā tīrā izpratnē, vai nav vismaz liels garlaicīgs logotips, kas uzreiz rada sajūtu, nē, šis atkal būs garlaicīgi. Ja? Tā kā provokācija ir ļoti labs veids, ar ko jūs varat sākt īpaši, lai vidusskolēns ieinteresētu. Tālāk. Viena no metodēm, kuras pat ļoti bieži izmantoju, jā, mums šodien ir ļoti nopietna tēma, piemēram, aprites ekonomika. Un pirmais jūsu uzdevums ir prognozēt 10 vārdus, kuri šajā tēmā izskanēs. Katrs uzraksta sev uz lapiņas, un manas uzstāšanās laikā seko līdzi, kā visi 10 vārdi ir izskanējuši, es saņemu balvu. Es saku, dodu signālu, ja visi mani 10 vārdi bija. Tas ir totalizators. Arī totalizators ir ļoti viltīga metode, kā jūs varat panākt, lai jaunieši klausās. Jo viņi zina, o, reku forša balviņa, īpaši jūs balvu noliekat sev priekšā jau tanī brīdī, kad jūs esat nu, ieradušies ar savu uzstāšanos. Nākamais, jūs varat vienkārši lūgt, piemēram, pasakot tēmu aprites ekonomika, telpā ātri piecelties, ja jūs esat klātienē, un paņemt katram vienu priekšmetu, kas ar šo tēmu saistās. Un ļoti īsi katrs pasaka, kāpēc viņš to priekšmetu ir paņēmis. To pašu var darīt tiešsaistē. Ja jūs lūdzat paņemt vienu priekšmetu klasē un parādīt ekrānā, kas ar šo priekšmetu saistās un kāpēc, tātad kāpēc aprits ekonomika ir saistīta, piemēram, ar puķu podu vai ar kaut ko citu. Ja? Nākamais, protams, jūs varat teikt, lūk, šāds ir tēmas nosaukums, lūdzu pasakat vienu asociāciju pirmo, kas jums nāk prātā dzirdot šo tēmas nosaukumu. Atkal tas bērns jau būs ieinteresēts un sāks domāt par to tēmu. Un vēlreiz atgādinu pie ierosināšanas fāzes, ja jūs negribat šo visu darīt, tad obligāti
obligātā daļa ir pateikt, ko jūs šodien gribat pavēstīt. Jo nekas nav tik muļķīgs, kā cilvēks, kurš atnāk, stāsta savu stāstu. Bērnam vispār tas stāsts nav interesants, nav vajadzīgs, viņš nav jūs saucis, jo skolas direktors vai kāds cits to ir pieteicis, un īstenībā viņš nesaprot, ko viņš iegūst no tā. Mūsdienu jaunieši grib momentāli saprast, kas man par to būs un kāpēc man tas ir jāzina. Tātad vismaz to labumu nosolat, kāpēc tas viņam, kur tas palīdzēs, kā tas atrisinās viņam kaut kādas situācijas. Nākamā ir galvenā daļa. Galvenās daļas jūsu vēstījums ir tas, ko jūs gribat pavēstīt. Tātad jūsu stāsts. Jūs strādājat tādā un tādā iestādē, jūs gribat pastāstīt, kas ir jaunais, kas tur notiek, ieinteresēt par savu profesiju vai pastāstīt par kaut kādām Eiropas prioritātēm, kuras ir saistītas ar jūsu profesiju. Jūsu stāsts paliek jūsu ziņā. Bet atkal es gribu teikt, nedomājat, ka viņi atvērtu muti klausīsies un paši tagad konspektēs un darbosies. Šeit atkal ir vajadzīga jūsu iesaiste. Dažas idejas no manas puses. Pats vienkāršākais ir izmantot prāta vētras metodu. Tātad tēmu jūs mudinat katru paņemt lapiņu, tēmu ierakstīt apļava vai zirnekļa viducī un rakstīt zirnekļa veidā atslēgas vārdus uz visām pusēm. Tas ir kaut kāds konspekts, kas saglabājas un paliek. Nākamais var izmantot sarkanās līnijas metodi, ka katra jauna lieta, kuru jūs sakat, tiek rakstīta uz leju, nu viens teikums, katra tēze, kuru jūs sakat, kas viņiem liekas svarīga, un tādā veidā katru tēzi sanumurējot jūs pēc tam noslēguma fāzē var teikt, un tagad, kurš teikums no šiem 20, kurus jūs katrs esat vai 30 pierakstījuši, jums šodien bija pats svarīgākais. Tātad viņš caurskata pierakstus un var pateikt, ko viņš ir ieguvis. Un jums ir sajūta, jā, šitam bija vērt, nu, šim bija nozīme. Vēl jūs varat izmantot Kornelas pieeju, tur ir ļoti skaidri uzrakstīts, es nepārsaukšu, un ļoti forša ir Billa Gatesa metode. Tur ir 4 stūri, vienā bērns raksta jautājumus, kuri rodas jūs uzklausot, vienā domas, vienā piezīmes un vienā piemērus, kurus vai nu jūs dodat, vai jūs varat lūgt pēc jūsu uzstāšanās 3 minūšu laikā pierakstīt piemērus kādai no idejām no viņu pašu dzīves. Ja? Tās ir tikai dažas metodes. Jūs varat dažādi darboties, bet galvenais, lai bērns vienkārši, lai viņš saprot, kas ir jādara ar to saturu, kur jūs nesat. Vēl ir iespējams dažādas dienas grāmatas. Jūs sakat, ok, mēs šodien nekonspektēsim šī nav mācības stunda, bet es jums ierosinu, piemēram, pierakstīt visus jautājumus, kurus manī klausoties, kuri jums rodas. Pēc tam izlozējam 5 no katra jautājuma, lai viņš katru jautājumu rakstu uz mazas lapiņas un uz 3 no tiem jūs atbild. Elementāra metoda, bet es jūtos iesaistīts stāstā, jo man ir jāveido šie jautājumi. Un jo vairāk es esmu iesaistīts, jo vairāk mani tā tēma interesē. Neizbēgami tas tā ir. Jo distancētāks es esmu, jo tālāk es esmu no līdziesaistis, jo mazāk ir mani interesi. Ja? Tāpat jūs varat lūgt pierakstīt atslēgas vārdus, frāzes, jūs varat pierakstīt, ko jūs sākumā domājat par to tēmu, piemēram, to pašu aprits ekonomiku pirms mūsu nodarbības un nodarbības beigās. Tā ir tā domāšana. Izmaiņu dienas grāmatu. Ja? Tātad metodes ir dažādas, bet neatstājiet savu stāstījumu, nenostrādāt, jo šī metodika ir ļoti būtiska veiksmes atslēga patiesībā. Apjēgšanas fāzē vēl viena no foršām lietām ir ķeburošana, arī Es mājaslapā ir ļoti daudz ķeburošanas piemēri. Ķeburot, mudinat jauniešus, viņi ķeburo ļoti labprāt. Parādat vienu piemēru un parādat, kādā veidā, angliski tas ir doodlings, pierakstot manas idejas, nu, teiksim, klausoties manu stāstījumu, es mudinu jūs ķeburot uz vienas lapas. Un tālāk šīs lapas jūs varat izlozēt vienu no lapām, kura tad saņem balvu vai lūgt, ka tā būs viņu dāvana man, jo man neviens nav veidojis izstādi, ka tādā veidā mēs veidosim izstādi par šo nodarbību. Atkal dažādi var apspēlēt, bet ķeburošana ir ļoti svarīga domāšanas prasme, jo viņš klausās, ko jūs stāstat, un pārdomā, kā to izteikt tēlos. Tā ir ļoti laba un efektīva metode, lai tiešām saturu iznestu caur sevi. Nobeiguma daļa nemazāk svarīga, un nekad nedrīkst pieļaut tā, ka jūs savu stāstu izstāstat, o, man laiks ir beidzies, es tagad eju prom, paldies par uzmanību. Norauc. Tad tas nenostrādās. Nopaļošanas fāzē vismaz 5-10 minūtes. Jūs nevarat viens pats norunāt visu to laiku, nepadomājot un nedabūnot atgriezenisko saiti, ko bērns no tā ir ieguvis. Ko mēs varam darīt nobeigumā? Elementārākā un populārākā metode ir visi kahūti, metamie kauliņi, raksti, es uzdodu ātro jautājumu, jūs ātri atbildat tērzētavā, kur pirmie atbildi saņem balvu. Tas visiem ir zināms, šīs visas metodes var izmantot. Metamā kauliņa piemēru ar jautājumiem, tātad izvēlamies no 1 līdz 6, es arī esmu ielikusi ekrānā, jūs redzat. Vēl ko var darīt? Pabeidziet teikumu.
Piemēram, jūs izvēlaties 5 bērnus, kuru vārds sāks ar tādu pašu burtu kā jūsu vārds, tādējādi uztais ar tādu pārsteigumu momentu, un sakat, ok, tagad jūs viens pasaka noslēgumu teikumam, nākamais turpina šo teikumu, piemēram, es agrāk domāju, kā aprits ekonomika un tas ir tas un tas, a tagad es domāju, ka tas ir tas un tas, tādējādi jūs dzirdat, ko viņi ir sapratuši, un tas ir pats svarīgākais, jo nebija svarīgi jums uzstāties, bija svarīgi, ko viņi saprata no tā, jo jūs savu tēmu zināt. Un te ir tas skarbais teksts, ka ja jūs savu tēmu nevarat izstāstīt tā, lai saprot 5-gadnieks, tad vai no ar jums kaut kas nav kārtībā, vai tomēr vēl mazliet ir jāpiestrādā pie formulējumiem, jo jebkuru pasaules tēmu var izstāstīt tā, lai saprot ik viens. Jautājums ir tikai, cik mēs, protam, atrast īstos vārdus un īstās metodes to parādot. Ko vēl mēs varam darīt? Mēs varam spēlēt spēli patiesību un meli. Mēs varam izvēlēties argumentus no tā, ko mēs stāstījām, dažus piemelot, un bērniem ir jānosaka, kas ir patiesība meli. Vēl mēs varam rakstīt šos jautājumus. Es jau rādīju dienas grāmatu, tātad bērni klausoties ir rakstījuši jautājumus, jūs tad viņus tā kā savācat, izlozējat trīs un uz trim atbildat. Vēl bērni var vienkārši nosaukt vienu nozīmīgāko vārdu, kas bija jūsu stāstījumā, vienu frāzi, no tiem var veidot dzejoļus, komiksus un atkal darboties tālāk, jo ir ļoti svarīgi, lai jūs aizbraucot, bērnam esat atstājuši gan galvā kaut ko pārdomāt, izdarīt, nosūtīt jums, vai arī kaut ko tādu, ko skolotājs tālāk var vienā nodarbībā turpināt. Jo saprotat, 40 minūtēs vai stundā vai pusotrā jūs tikai varat ierosināt šo domāšanu. Pēc tam ir jābūt tālāk, kas tālāk ar to. Jo nekas dzīvē nav tik bezjēdzīgs kā tādas saraustītas druskas, kuras nekā nesaslēdzās tālāk ar to procesu, kurā bērns dzīvo. Tas no manas puses viss. Es pārtērēju laiku laikam, ja, bet es atvainojos. Lai jums izdodas, mīļie, ik viens ir dzimis pedagogs. To atceraties, svarīgākais ir, kā jūs to izdarat un vai jūs mīlat to, ko jūs darat. Bērni ir fantastiski mūsdienās, viņi ir zinoši, atvērti, viņi ir līdzvērtīgi sarunu partneri ik vienam no mums. Izmantojam šo iespēju, piedalāmies akcijā un dodam to, ko varbūt kādreiz mums neiedeva, bet tagad jums ir iespēja parādīt, cik interesanti mēs esam kā pieaugušie un kādus stāstus mēs varam izstāstīt. Paldies un lai jums veicas! Lienai Valdmanai atgādināšu, ka viss šis stāsts būs atkārtoti dzirdams YouTube kanālā Es māja YouTube kanāls. Atceramies šo, jo es ticu, ka nevienu vienu reizi jūs vēlēsieties tur atgriezties. Un tagad uz mūsu improvizētās skatuves aicināšu Latvijas ārpolitikas institūta pētnieku doktoru Kārli Bukovski lūdzu. Labdien, kolēģi! Man ir patiesi prieks un gandarījums būt klātesošam šajā te mūsu kopīgi rīkotajā pasākumā par un mēģināt uzrunāt jūs par Eiropas Savienības vērtībām. Es vienkārši vēl joprojām nedaudz astādā pārdomās par to, ko Liena tikko teica, jo tik entuziastiski izstāstīt un iedvesmot, es pat sāku domāt, kāpēc šādas prezentācijas vispār seko, ko tieši stāstīt? Un viena no tām lietām, ko Liena, protams, pieminēja, ir tas, ka ir jāpasaka skaidru un gaišu, ko cilvēki grib, respektīvi, ko cilvēkiem tu gribi iedot un izstāstīt. Nu, tas stāsts ir tāds, man būs trīs punkti. Manā šodienas pārdomu stāstījumā jums par Eiropas Savienības vērtībām būs trīs punkti. Viens punkts tas, kas attieksies uz lielajām vērtībām, kas ir virsvērtībām, spēles noteikumiem. Viens būs, kas attiecās uz mazajām mūsu katru jau zemāk līmeņa vērtībām, kas mums katram piemīt. Un trešais, protams, būs par aktuālo situāciju ar vērtībām Eiropas Savienībā, ar vērtībām pasaulē, ar vērtībām, kuru cīņas mēs novērojam un redzam katru dienu, burtiski katru dienu. Tas, kas ir pats svarīgākais laikam, vēl joprojām preambulā paliekot un ievadā paliekot, ņemot vērā, ka es arī pasniedzējis bijis daudz gadus, es jūs varu noteikti iedrošināt, ka jaunieši grib zināt. Un ne tikai viņi grib zināt, viņi grib saprast likumsakarības, jo bieži vien viņi zina faktus. Tas ir īstenībā par visiem Latvijas iedzīvotājiem runājot.
lielākā daļā gadījumu fakti ir zināmi. Tas, ko cilvēki grib saprast, kā tie fakti ir sasaistīti kopā, kāda ir likuma sakarība, kāda ir loģika. Un ticiet man, vai tad, kad atnāk pirmais kurs bakalaura studentu uz universitāti, vai tad, kad nāk skolnieki, kas vēlās tikai stāties universitātēs iekšā, viņiem ir interese. Vai tas ir Zooms, vai tas ir klātiene, viņiem tiešām ir interese. Tas svarīgākais ir viņiem vienkārši skaidrā, saprotamā viņiem piezemētā un ikdienas izpratnē to stāstu izstāstīt. Tas nav pārcilvēcīgi. Mēs ļoti daudz to visu daram, un jūs absolūti to izdarīsiet, jums absolūti ar to viss sanāks, es esmu par to pārliecināts. Runājot par tām, par tiem trim punktiem. Pirmās ir lielās vērtības, ir, kā es teicu, spēles noteikumi. Tad, kad mēs runājam par Eiropas Savienības vērtībām, vai kad mēs runājam par vispār tā saucamajām virsvērtībām, kas eksistē, tas te ir runa par demokrātiju, te ir runa par cilvēktiesībām, te ir runa par tām lietām, uz kurām mēs balstam savu dzīvi. Mums katram piemīt zamākas sistēmiskās vērtības, mēs varam būt liberālāki, mēs varam būt konservatīvāki, mēs varam būt skatīties uz vienu vai citu jautājumu vienā veidā vai citā jautājumā, bet tas ir pakārtot. Tas svarīgākās vērtības, tās virsvērtības vienmēr ir tās, kas ir tie spēles noteikumi. Ka demokrātijas ietvaros mēs drīkstam to darīt, un mums nedrīkst ierobežot. Ka mums ir tiesības domāt, mums ir tiesības runāt, mums ir tiesības ievākt informāciju, sekot līdzi, kam mēs vēlamies un ko. Pat ja bieži vien mēs dzirdam ārpāts, kā cilvēki vispār var salasīties kaut ko tādu, bet viņiem ir tiesības. Viņiem ir tiesības lasīt muļķības. Lai cik tas nebūtu paradoksāli, bet tā ir viena no vērtībām. Un tas, kas ir būtiskais, ir paturēt prātā to, ka šīs ir tās virsvērtības. Šie ir tie spēles noteikumi, pēc kuriem mēs operējam. Liela daļa pasaules valstu neoperē pēc šādiem. Tur ir citi principi, mums pat nav tālu jāiet, mums tagad ir šobrīd viena, divas kaimiņu valsts, nezinu, vai Baltkrievi ieskaitam kā atsevišķu valstu vai kā daļu jau no Krievijas, bet šajā gadījumā tas stāsts ir gluži elementārs par to, ka tur nevar teikt, ko grib. Tur pat pateikt vārdu karš jau 15 gadus cietumā var dabūt. Un te jau ir pilnīgi citi spēles noteikumi. Un tad ir jautājums, vai mēs gribam paši dzīvot pēc tādiem, kad mēs nevaram pateikt kaut ko, ka mēs nevaram pateikt to, ka mums kaut kas sāp, ka mēs nevaram pateikt to, ka mums kaut kas neapmierina, ka mēs redzam netaisnību. Un tas ir tas, kas ir fundamentālai jautājumi par vārdu brīvību, te ir fundamentālais jautājums par toleranci, par citu viedokļu tolerēšanu. Un tolerance ir nepieciešama, vienmēr ir bijusi nepieciešama inteliģence. Tikai tāpēc, ka ir nepieciešama inteliģence, ir nepieciešama zināšanas, lai būtu tā drosme pieņemt to, ka jā, bet tam otram varbūt tās ir taisnība, vai arī, nē, viņam nav taisnība, bet nav tā, ka es viņam liekšu izteikties. Un tas ir fundamentāli svarīgi, un tās ir pamata lietas, tās ir tās virsvērtības, pēc kurām mēs operējam un pēc kurām mēs dzīvojam. Un tie ir tie spēles noteikumi, kurus mēs izvēlējušies. Un tagad ejot jau pie otrā līmeņa, kas jau ir tās, kas ir mūsu katra individuālās. Atkal, lielā vērtība, demokrātisko sistēmu mēs uztveram kā sistēmu. Tāpēc man vienmēr ir licies tik šausmīgi dzirdēt, un tiešām vārdu šausmīgi, šausmīgi vai šausminoši dzirdēt to, ka cilvēki saka, ej, nu, demokrātija ir visatļautība, ej, demokrātija pie visu vainīgu. Nē, demokrātija ir tikai pārvaldes sistēma. Bet demokrātijas mums ir totalitārās, autoritārās, mums ir monarhistiskās sistēmas, mums ir visādi citādas arī. Slavenais Čērčela teiciens, kas īstenībā nav pat Čērčela teiciens, viņš pats viņu bija aizguvis un citējis vienas runas laikā, bet viņš tiek piedāvēts viņam par to, ka demokrātija ir pats sliktākā sistēma, ja neskait visas pārējās. Nu, lūk, te par to arī ir stāsts, ka demokrātiskā sistēma tā ir tā sistēma, pēc kuras mēs darbojamies. Un mūsu apakšvērtības jau ir cits jautājums, cik liberāli vai konservatīvi mēs esam. Stāsts par to, ka vai mēs atļaujam vienus principus un aizliedzam citus. Nezinu, skats uz to pašu šobrīd un daudz kur pasaulē aktuālo jautājumu par marihuānas legalizāciju. Ir liberālāk skatījumi? Jā. Ir konservatīvāk skatījumi? Absolūti nē. Un tāpēc ir jautājums, kur mēs katrs pats viņā stāvam, un tikai tad mēs skatāmies jau, kā to regulē sistēmas ietvaros. Bet demokrātija paliek, tikai tāpēc, ka nav viens, kurš pasaka, būs tā un viss un nekā savādāk. Es gribu, lai jūs visi smēķiet, vai es gribu, lai jūs visi nesmēķiet. Nu, tā tas, principā, nedemokrātiskā sistēma arī būtu. Diskusija. Tā ir daļa no demokrātiskās sistēmas. Un to mēs nedrīkstam aizmirst, ka ļoti bieži demokrātiskā sabiedrība dzīvē mums liekas haoss. Nu, cik var? Nu, ko tie politiķi ņemās? Nu, ko viņi tur viens ar otru? Cik var?
Bet interesantā daļa ir tā, ka tā ir tā publiskā diskusija. Mums koalīcijas ietvaros publiskā diskusija notiek patiesībā koalīcijas partneriem savā starpā kašķējoties. Un mums liekas vienkārši aiz tās informācijas pārbagātības, mums vienmēr liekas par to, ka Dievs, nu cik var, nu, tad viņi pieņēma to lēmumu vai nepieņēma, tad ir vai nav. Tad, ko, tagad es drīkstu to darīt vai es nedrīkstu to darīt, vai tikai kāds ir kaut ko izteicies, vai rekur akal kāda ideja ir iznāk. Un tas ir tāda informācijas pārbagātības, bet tas ir demokrātiskais process. Tieši tas pats, ko mēs redzējām tad kad notika Lielbritānijas izstāšanās no Eiropas Savienības. Tas bija demokrātisks process. Tas bija vēsturisks mirklis, milzīgs, kuru nevarēja vienkārši tā patās ņemt. Un jā, nu, mēs pieņēmām lēmumu, izstājāmies izskārdīt. Kā tad mēs justos, kad Eiropas Savienība tiešām ir tik slikta, ka viņi purtis divās dienās izdomāja procedūras un izstājās ārā? Tas tomēr nebija tik vienkārši, un tam visam procesam vajadzēja iziet cauri. Un tieši tas ir tas, kā demokrātija darbojas. Jā, viņi ir grūti. Savulaik bija speciālists, kas bija, tad, kad mūsu prezidenta Levitkungs vēl bija Eiropas Savienības tiesnes tikai. Viņš bija apreitinājis, ka vidēji Eiropas Savienībā lēmumu pieņemšanas procesu aizņem apmēram 3 gadus. Bet tas ir normāli, tikai tāpēc, ka jums ir 27 suverēnas valstis, jums ir entās 7 institūcijas un vēl entās konsultīvās aģentūras, kur šī gadījumā izsaka viedokļi, ir lobisti, ir dažādākās interešu grupas, kas izsaka viedokļi. Loģiski, ka tas process ir ilgstošs, jo, kad tu pieņem to lēmumu, tu gribi, lai viņš ir kvalitatīvs. Viņš nevar notikties vienkārši tā patās uzreiz nākamā dienā, un tad tas ir tas process, kurā nonāk, mēs nonākam tad, kad mēs domājam par šīm te vērtībām, par šiem te principiem. Un te ir tas stāsts par to, ka mums katram ir tiesības uz savām vērtībām, mums katram ir tiesības uz savu skatījumu, mums katram ir savu pieeja, bet tas ir tas, ka mums ir tiesības uz to, ka mēs drīkstam, ka mums ir atļauts. Domāt to, ko mēs vēlamies domāt, un mēs atļaujam citiem domāt. Tā ir tā sazobe starp tām, kas ir virsvērtībām un mūsu individuālajām vērtībām. Kāda situācija ir šobrīd? Un šobrīd mēs redzam to, ka pasaules līmenī vērtības tiek dalītas un pārdalītas. Krievijas federācija ar šo te jautājumu, ar to, ka nē, mums Eiropas vērtības nav saistošas un apsaukā dažādākās vārdos, Ar to nodarbojusies jau gadu desmitiem. Tas jau ir pat īstenībā tāda sana padomju tradīcija. Pat vēl vairāk īstenībā, ja tur patin to lentu atpakaļ, tad ļoti bieži saskatīs arī šo pašu tradīciju jau eksistējošo pareizticīgajā baznīcā jau vēl cariskās Krievijas laikā. Tāpēc, ka viņu pozīcija vienmēr ir bijusi, mēs esam savādāk, mēs esam īpaši, mēs nepieņemam. Vai ko mēs darām, mēs esam savādāki. Mēs nepiedarām ne rietumiem, ne austrumiem, mēs esam Krievi. Un tāpēc šajā gadījumā viņu pozīcija tas, ka viss, kas notiek Eiropā, ir slikti, viss, kas notiek Krievijā, ir labi, tā ir dabiska situācija. Un tā ir milzīga atšķirība no Eiropas Savienības un mūsu liberālās skatījuma vai mūsu spēles noteikumiem. Par to, ka mēs ļoti labi apzināmies, ka mēs no kļūdām mācamies. Un mums ir nepieciešams, ka kāds identificē tās kļūdas, mums ir nepieciešams tas, ka kāds pasaka, kur tās kļūdas ir. Ka ir tie, kas vēro, kas analizē, kas seko līdzi, kas uzrok lietas un pamana viņas un pasaka viņas. Un tas ir, un tie ir mūsu spēles noteikumi. Viņu spēles noteikumi ir citi. Un tad, protams, mēs tas, kas ir bijusi milzīgā diskusija, un kas arī turpinās Eiropas Savienības iekšienē, ir valsts, kas uzskata, ka viņas ir absolūti demokrātiskas, tikai viņas ir neliberāli demokrātiskas, kā termins tiek lietots. Ka viņas ir konservatīvāks, ka viņas nepievienojās tām vērtībām, kas it kā ir vairāk rietumu daļā esošo Eiropas Savienības dalību valstu vērtības. Viņas nepievienojās tām vērtībām, kas varbūt tās ir tās modernās liberāla demokrātiskās vērtības. Viņa ir konservatīva, bet arī pašā laikā viņi vēl joprojām pieturās pie demokrātijas principiem. Nu, vismaz daļa. Tagad jau tur ir, mēs jau redzam arī to, ka diemžēl ir jāsāk jau arī process par finansējumu apstādināšanu atsevišķām valstīm, tikai tāpēc, ka tas tomēr tās spēles noteikumu izpratnes sāk atšķirties tik fundamentāli. Ka te vairs nav runa tikai par zemāku līmeņu vērtību, un te jau ir runa par spēles noteikumu izpratnē. Šī ir tā situācija. Un to, ko mēs redzam mūsu
mūsu publiskajās diskusijās, to, ko mēs redzam internetā, vienalga, pat kuros portālos, pat joku portālos reizēm ejot iekšā, mēs to acīm redzam šīs te vērtību cīņas, šos te principu cīņas, ka ai, nu tas atkal tur nedarbojas, ai, nu tas ir, mēs katram ir savu izpratni par to, kā lietas varbūt tās vajadzētu risināt, bet beigu beigās tas jautājums ir par to, pie kā tad mēs, pie kā mēs esam palikuši, pie kā mēs esam vienojušies. Tas, ko mēs šobrīd redzam, milzīgo cīņu, kas, ko nes Ukraiņu tauta pret Krieviju, ir absolūti arī saistīta ar vērtībām. Viņi aizstāv demokrātijas principus. Tāpēc, ka tā bija demokrātiska, tā ir demokrātiska valsts, un ir nepieciešams viņiem piedomāt pie šī te stāsta, kā to pasniegt uz pārējo pasauli. Un tāpēc viņi arī šos te demokrātiskās vērtības, šīs te demokrātiskos principus, viņi arī uzsver un veicina un skaidri gaiši pasaka. Un tāpēc mēs arī varam droši teikt par to, ka faktiski Ukraina cīņa par Ukrainu vai Ukrainas cīņa pašai par sevi ir cīņa par demokrātiju. Un tā ir īstenībā viena no lielākajām cīņām. Un šis viss, ko es jums šobrīd stāstu, izklausās varbūt ļoti akadēmiski jums kādam liktos, bet domāju, ka īsti jau nē. To var izstāstīt, absolūti jebkuram un jebkurš to sapratīs. Tie ir pamati, tie ir vienkārši atrodiet katram skolniekam, katrai klasē, katrai jomai, katrai tēmai. Ir savs knifs, ir sava rozīnīte. Aizķeriet aiz tās, sāciet ar to, sāciet ar pazīstamo, nesāciet uzreiz ar tēmu, sāciet ar to, kas viņiem ir pazīstams. Sāciet konkrēti, es vienkārši nezinu, kura klasīte jums un kura skola un kura vieta jums pat, un tēma patrāpīsies. Es vienkārši atrodiet to rozinu. Sāciet ar intrigu. Atcerieties, pirmās 90 sekundes jūs viņus aizķersiet un to stāstu uzbūvēsiet no tā un tas aizies. Un viņi aizķersies. Un jūs varēsiet izskaidrot gan Ukrainas cīņu par vērtībām, jūs varēsiet izskaidrot par Eiropas Savienības cīņu par vērtībām, gan visā pasaulē, gan arī pašmājās, gan arī mūsu pašu cīņu par vērtībām. Un mūsu paši izpratnes par vērtībām. Paldies jums! Paldies! Paldies doktoram Kārlim Bukovskim. Paldies, ka dalījāties ar mums, ar ekspertiem. Es domāju, ka nevienam vien radīsies kādas jau ir radušās pārdomas par šo tēmu un savukārt arī jauniešus vajag iedrošināt, vajag, jo galu galā mēs taču esam Eiropas Savienība. Mēs, Latvija, esam Eiropas Savienība. Tas nav nekas tāls. Arī jūs, katrs eksperts, esat Eiropas Savienība. Tāpēc aicinam tie, kas varbūt vēl mazliet šaubās, aicinam tomēr pievienoties un kļūt, jo jūs nekad nezināsiet un varbūt pat neuzzināsiet, kurā brīdī jūs būsiet iedvesmas avots kādam jaunietim. Un runājot par jauniešiem, tātad šis 2022. Gads ir ļoti īpaši ar to, ka šis ir Eiropas jaunatnes gads un protams, ka vieta ir arī jauniešiem un arī jaunatnes padomes aktivitāšu koordinātora Marija Cīruli arī vēlētos dalīties savā stāstā. Nu, kā tad runāt ar jauniešiem no jauniešu puses? Lūdzu. Paldies. Man ir tas prieks šodien šeit būt, lai jums pastāstītu par Eiropas jaunatnes gadu. Un arī vairāk par to, kādas ir šīs iniciatīvas mērķis, gan jauniešiem, un kāda ir šīs iniciatīvas nozīme jauniešiem, un arī mums jaunatnes jomā iesaistītiem. Un pēc šīs prezentācijas es ceru, ka jums būs lielāka skaidrība par to, kā iesaistīties Eiropas jaunatnes gadā, un cerams arī lielāka motivācija pašiem to darīt un arī iesaistīt jūsu jauniešus. Man sauc Marija Cīrule, un esmu daļa no Latvijas jaunatnes padomes, un šogad Latvijas jaunatnes padome ir nacionālais koordinators Eiropas jaunatnes gadā. Jā, Eiropas komisija 2022. Gadu, kā jau citi runātāji ir minējuši, ir pasludinājusi par Eiropas jaunatnes gadu, kas iezīmē Eiropas vēlmi iesaistīt jauniešus labākas nākotnes veidošanā, zaļākas, iekļaujošākas un digitālākas nākotnes. Un šis ir lielisks gads, lai tieši jaunieši dalītos savā redzējumā par to, kādu viņi redzēja Eiropu un par to, kā viņi grib savā nākotnē dzīvot. Un tieši tādēļ mēs arī veidojam dažādas aktivitātes šī gada ietvaros, lai jaunieši varētu
doties ārā no mājām, iepazīt jaunus cilvēkus, iesaistīties aktivitātēs, paust savas idejas, veidot priekšlikumus par to, kā sadzīvot ar dažādiem izaicinājumiem un kā risināt šos izaicinājumus. It īpaši šajā pēcpandēmijas laikā, kas uz jauniešiem ir atstājis diezgan milzīgu negatīvu ietekmi. Latvijā, kā jau minēju, mēs esam tie lielie koordinātāji, kas koordinē šo jaunatnes gadu, un tā nacionāla mēroga komunikācija notiek tieši mūsu mājaslapā, kas ir, ko jūs varat redzēt, ir ekrānā, un tāpat arī es jums pastāstīšu par pasākumiem, jo galu galā kā tad iesaistīties, esam izveidojuši Eiropas jaunatnes portālu, ko Eiropas komisija ir izveidojusi, un šajā portālā ir Eiropas jaunatnes gada pasākumu karte. Un šajā pasākuma kartē jūs vienu vietu varat redzēt visus pasākumus, kas Latvijā notiek. Tas nozīmē, ka jūs esat no kaut kāda reģiona, pilsētas, jūs varat iet šajā kartē un redzēt, kas ir tie gaidāmie pasākumi, ko sagaidīt. Un mēs Latvijas jaunatnes padomē liela daļa esam jaunieši, citi pēc gadiem, citi pēc dvēselē, taču tas, ko mēs uzsveram, ir, ka šis ir kopdarbs un šis ir sadarbības gads, kur ir jāveido sadarbības gan jauniešu centriem, gan jauniešu organizācijām, gan pašvaldībām, gan ministrijām un jāveido šī starpnozaru sadarbība, kur mēs varam veidot lielāku ietekmi, jo mums būs izcila programma, mums būs aktivitātes, kas tiešām apkopos dažādas jauniešus, un ne tikai burbuļa jauniešus, ar ko mēs ikdienā strādājam, bet arī ārpus burbuļa jauniešus. Un, jā, šeit jūs varat redzēt arī prioritātes, kas šobrīd ir noliktas mums Eiropas jaunatnes gadā, un ir jāsaprot, ka nevienam jaunietim nav jādzīvot rūcīgos vai neveselīgos apstākļos, bet tas vēl joprojām notiek. Un šis ir pēdējais brīdis, kad mums ir jārīkojās. Daudz jau tiek darīts, un taisnība ir, un nodoms ir labs, bet vajag rīkoties kopā un mērķtiecīgāk. Tieši kopā sadarboties un sanākot kopā mēs varēsim veidot šīs pārmaiņas. Jā, un tādēļ tieši šis gads ir tas mērķtiecīgais gads, kad mums apkopot viedokļus, kad apkopot jauniešu rekomendācijas un to, kā tad veidot labāku nākotni. Un tieši Eiropas jaunatnes gada ietvaros mēs arī liekam uzsvaru uz Eiropas jaunatnes mērķiem. Un varbūt jau esat kaut ko par tādiem dzirdējuši, bet principā Eiropas jaunatnes mērķi ir 2017. Gadā jaunieši sanāca kopā Eiropā, kopā ap 50 tūkstošiem jauniešu, un tad viņi runāja par to, kādu viņi grib redzēt Eiropas Savienību, un viņi nāca klajā ar 11 jaunatnes mērķiem, kuri tiek arī izmantoti jaunatnes politikas veidošanā. Un arī uz šiem mērķiem mēs balstīsim dažādas aktivitātes, lai tad sasniegtu to, ko jaunieši jau iepriekš ir teikuši, kas viņiem ir svarīgi, un jau to mēs darītu, un tad turpinātu apkopot dažādas priekšlikumus un rekomendācijas, kā tad risināt arī tos izaicinājumus, kas ir tālāk. Jā, visā Latvijā notiek dažādi pasākumi, gan jūsu pilsētās, gan ciematos, un tos jūs varat atrast Eiropas jaunatnes gada pasākumu kartē. Šo karti arī komentāros ieliksim arī saiti, lai jūs pēc tam varat uzreiz redzēt, bet viegli šo karti var atrast arī interneta meklētājā Google ierakstat Eiropas jaunatnes gads, un jums parādīsies pirmā lapa, kura būs saite europa.eu. Jūs iet šajā saitē iekšā, jūs paiet mazliet uz leju, un tur jūs redzēsiet Eiropas Savienības karti. Jūs pieskrolojat mazliet tuvāk Latvijas kartē, un tur jūs arī redzēsiet gaidāmos pasākumus. Jā, bet tu šobrīd ieskicējuši, un arī uz ekrāna jūs redzat tās galvenās aktivitātes, ko mēs šogad koordinēsim. Vēlos arī par tām mazliet pastāstīt. Veidojam Vislatvijas diskusijas par Eiropas jaunatnes mērķiem, ko jau minēju. Un šīs diskusijas kopā būs 11 dažādos Latvijas reģionos, kur jauniešiem būs iespēja sanākt kopā, apskatīt šos mērķus, iepazīt viņus vairāk, saprast, kāpēc priekš viņiem viņi ir svarīgi, un tad arī veidot priekšlikumus lēmumu pieņēmējiem. Jo pēc tam mēs šos visus priekšlikumus apkoposim un rekomendāciju veidā iesniegsim attiecīgajās nozares ministrijās. Tāpat viena no mūsu galvenajiem mērķiem ir arī jaunatnes organizāciju nozīmes stiprināšanas sabiedrībā un veidot šo starpnozaru sadarbību, ko es jau minēju, gan pašvaldību līmenī, gan arī ar ministrijām. Un tad mēs aktīvi tiksimies arī ar pašvaldībām un šo darīsim. Tāpat lieliskas ziņas, kas šogad jebkuram jaunietim un arī pieaugušiem ir tas, ka Saruna festivālā Lampa jauniešiem būs pašiem sava skatuve, jaunā skatuve. Un tad divu dienu garumā kopā ar jauniešiem mēs izstrādājam programmu un jaunatnes organizācijām, kur būs iespēja jauniešiem būt, dzirdēt arī par sevi aktuālām tēmām, satikt citus jauniešus, uzzināt par iespējām, kā šo vasaru padarīt lielisku, varbūt kādas ir brīvprātīgā darba iespējas šogad. Tā kā tā ir tāda ļoti lieliska aktivitāte, kur arī noteikti aicinām gan jūs jauniešus iesaistīties, gan arī pašiem būt uz vietas un satikt vienkārši jauniešus, kas tur ir. Tāpat mēs plānojam jaunatnes dienu festivālu.
12. Augustā ir starptautiskā jaunatnes diena visā Eiropā, un par godu tai 12. un 13. augustā mēs organizējam jaunatnes dienu festivālu. Tas būs divu dienu festivāls, kur jauniešiem būs iespēja sanākt, labi pavadīt laiku, uzzināt vairāk par līdzdalības iespējām, parunāt par to, kas tālāk, kas būs pēc jaunatnes gada, kad 2023. Vairs nebūs Eiropas jaunatnes gads, ko pēc tam, ko darīt ar visu to, kas notiek, un kas ir tas, kādi ir tie nākamie soļi, ko mēs gribētu darīt. Arī mēs plānojam pētniecību veikt, kur mēs plānojam aptaujāt jaunatnes darbiniekus un arī ekspertus, kas ir iesaistīti jaunatnes jomā, lai noskaidrotu, kas ir tie pētījumi, kuri ir nepieciešami jaunatnes jomā, jo šobrīd ir tā, ka ir daudz pētījumu, kuriem ir novecojuši dati, un tieši tad mēs vēlamies uztaisīt tādu kopētījumu, kur mēs apskatām, kas tad ir tās galvenās tēmas, par ko būtu jāveic pētījumi, lai mēs varētu veiksmīgāk veikt savu darbu. Un kā arī šī ir tāda aktuāla tēma, ko jūs noteikti var piedāvāt jauniešiem un skolās, kurās jūs esat, ir tādi grantu iniciatīvas jauniešiem. Jeb jauniešiem un jaunatnes organizācijām būs iespējas pieteikties finansējumam, kas būs atkarīgs, bet no 500 eiro līdz 1500 jauniešu iniciatīvām. Un šīs iniciatīvas paredz to, ka viņi varēs veidot aktivitātes tieši jauniešiem no lauku teritorijām. Tāpat paredz šis līdzfinansējums to, ka jūs varēsiet izmantot to, lai piedalītos, lai nodrošinātu jauniešu dalību, piemēram, festivālā Lampa vai, piemēram, tajā pašā Jūrmalas festivālā, kas notiks 12. un 13. augustajā vai citās aktivitātēs, kur jaunieši gribētu piedalīties, bet, diemžēl, viņiem vai nav finansiāli līdzekļi vai nav iespējas. Un līdz ar to šīs grantu iniciatīvas arī paredz to, ka mēs atbalstīsim jauniešu līdzdalību. Un tāpatās arī iniciatīvas būs Eiropas jaunatnes gada rezultātu ilgtspējai. Un tas nozīmē, ka šis iniciatīvu konkurss ir kā reiz paredzēts jauniešiem, kuri grib kaut ko darīt, kuriem vajag mazu atbalstu, kas ir šajā gadījumā finansiāls vai vienkārši informatīvu, un tad mēs esam gatavi šo sniegt. Un tad uz ekrāņa jūs varat redzēt kopējos Eiropas jaunatnes gada mērķus, ko mēs esam izvirzījuši, un tas, ko es laikam gribu pateikt, ir, ka Eiropas jaunatnes gads ir lielisks gads, kur mēs varam veidot šo starpnozaru sadarbību ar ministrijām, uzņēmumiem, citiem spēlētājiem. Tāpēc arī es jūs aicinātu, ja jums ir kaut kādas idejas vai jūs dodaties, tad noteikti piesaistiet gan Latvijas jaunatnes padomu vai Eiropas komisijas pārstāvniecību Latvijā vai kādu jaunatnes organizāciju, kas ir uz vietas, vai uzrunājiet vietējo pašvaldību. Jo šis ir tas gads, kad mums ir iespēja klauvēt pie visu durvīm un teikt, kad ne tagad, ja ne tagad mums ir jārunā par jauniešiem un viņu iespējām un prasīt atbalstu un prasīt jā, kopā to darīt, jo šis tiešām ir tas gads, kad kopā kopība un kopdarbošanās. Tāpat esam mēs Latvijas jaunas padomu ļoti atvērti sadarbībām, tāpēc, ja jūs redzat kādu no šīm aktivitātēm, jūs viņu uzrunāju, varbūt jums ir savas idejas par kaut kādām aktivitātēm, varbūt jauniešiem stāsta jūsu sesiju laikā parādās kaut kādas idejas, ko jaunieši nezin, kā realizēt, tad noteikti sazinieties ar mums. Mums ir vairāk kā 40 dalību organizācijas visā Latvijā, un jūs noteikti arī ir ļoti ieinteresēts iesaistīt jauniešus un realizēt arī viņu idejas. Tāpat mēs arī plānojam ne tikai organizēt pasākumus, bet arī veidot politikas izmaiņas. Un tas, ko mēs darām, ir veidojam dažādas politikas iniciatīvas, tas ir vairāk tādā interešu pārstāvniecības līmenī. Gan jaunatnes likuma izmaiņas šobrīd ir iesniegtas, gan arī brīvprātīgā darba likuma izmaiņas plānojās. Un tas arī ir kaut kas, ko mēs darām vairāk tādā nacionālā mērogā. Jo aktivitātes ir labi lokālā mērogā, un tad nacionālā mēs arī veidojam tādas ilgstošākas pārmaiņas. Šeit arī ir plānotie rezultāti, ko mēs esam uzstādījuši, ko mēs vēlamies sasniegt šajā Eiropas jaunatnes gadā. Šie ir cipari, un cipari arī ir laba lieta, taču tas, ko mēs plānojam, ir ne tikai kvantitatīvie rezultāti, bet arī kvalitatīvie. Un tas ir kaut kas, kas ir jāņem vērā, ka jaunieši, cik piedalījās pasākumā, ir viena lieta, bet jautājums ir, ko viņi no tā ieguva, kas bija tā motivācija, zināšanas, kā tas atstāja iespaidu uz viņu nākotni. Un tas ir kaut kas, kam mēs arī pievērsīsim nākotnē lielu uzmanību. Jā, tāpat arī iesaistās valsts pārvalde šajā Eiropas jaunatnes gadā, kā jūs zināt, gan izglītības zinātnes ministrija, gan arī zemkopības ministrija, gan arī citas ministrijas iesaistīsies gan festivālu organizēšanā, gan arī veidojam komunikāciju, lai mēs varētu būt kā tas tilts starp ministrijām un jauniešiem un palīdzēt tad viņiem savstarpēji sadarboties.
Jā, nu, principā Eiropas jaunatnes gads, tas, ko es gribu tādā novēgumā pateikt, ka Eiropas jaunatnes gads ir mūsu gads. Un pietiek sēdēt mājās, pietiek domāt par to, kā būtu labāk. Jauniešu gads ir laiks, kad iesaistīties. Un tāpēc aicināt savus jauniešus tiešām piedalīties pasākumos, piedalīties aktivitātēs, doties uz Eiropas jaunatnes gada karti pasākumu un atrast sev piemērotu pasākumu. Un savukārt, ja tur neatrod piemērotu pasākumu, tad uzrakstīt tuvākajai jaunatnes organizācijai vai mums Latvijas jaunatnes padomē. Un mēs arī palīdzēsim atrast un rast veidus, kā iesaistīties. Un tāpat aicināt jauniešus kļūt par brīvprātīgiem. Tas ir lielisks veids, kā pavadīt savu brīvo laiku, iepazīt jaunus cilvēkus, attīstīt prasmes. Un gan jaunatnes organizācijās jūs varat kļūt par brīvprātīgo, kas ir vietējā līmenī, gan arī mēs šobrīd esam Latvijas jaunatnes padomē izsludinājuši brīvprātīgo pieteikšanos, kur mēs uzņemam LJP jauniešus, kur jauniešiem ir iespēja organizēt visus šos lieliskos pasākumus, ko es jau minēju, un arī citus, kurus man nebija laiks minēt, jo, jauniešu centros principā un arī jauniešu organizācijās ir jaunieši, un tad ir iespēja iesaistīties un aicināt arī jūs to darīt un aicināt savus jauniešus, līdz šim vēl nav darīts. Kopumā es gribēju teikt paldies un gribu nobeigt ar to, ka ja jūs dzirdat, ka jauniešiem ir kāda traka ideja vai varbūt viņiem ir kaut kāda iniciatīva, ko viņi gribētu realizēt, bet līdz galam īsti nezin, vai jauniešiem varbūt ir šaubas par to, kā iesaistīties Eiropas jaunatnes gadā, tad viena lieta, ko es noteikti aicinu, ir, ko jau minēja par to, ka Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā ir ziņu lapa par to, par pasākumiem Eiropas jaunatnes gadā, kā arī Latvijas jaunatnes padomē ir jauniešiem draudzīga ziņu lapa par arī gaidāmajiem pasākumiem un iespējām iesaistīties ne tikai kā dalībniekam pasākumos, bet kā brīvprātīgiem, kā organizētājiem, kā atbalstītājiem. Tāpēc aicinam noteikti arī komentāros pēc tam skatīties, un tur būs iespēja pieteikties arī šai ziņu lapai. Un jā, jums nepieciešams atbalsts, Latvijas jaunatnes padome, droši sazinieties ar manu vai manu kolēģi Raivu Gunāru Tauriņu, ar ko kopā tad mēs kūrējam šīs aktivitātes un esam tiešām ļoti atvērti, jo vairāk kopā mēs esam, jo lielāk ietekmi mēs varēsim radīt. Paldies! Paldies Marijai Cīrulei, un nu, tad aicinu atrast savu pasākumu, kas jums liktos vispiemērotākais, un arī nokļūt jaunatnes virpulī, un uz kādu brīdi arī atrast īstos vārdus tur ar jauniešiem aprunāties, kas tad viņiem patīk, bet tad, kad jūs tiksieties vizītēs savās skolās, kuras jūs būsiet izvēlējušies vai kuri būs izvēlējušies jūs, sākotnēji visticamāk būs tāds neliels mulsums, varbūt jums mazāks kā jau pieredzējušiem ekspertiem, bet varbūt tieši nē. Kaut kā tas viss ir jāpadara brīvāk. Nu tad to mums šodien palīdzēs izstāstīt un praktiski arī parādīt pasākumu vadītājs Edgars Varņickis, kurš jums pastāstīs, nu kā tad to ledu salaust, lai tad rodās tā diskusija, lai tad jūs, kā eksperti, gan arī jaunieši, tad viens otru sadzirdētu. Lūdzu, Edgar. Labdien, mans vārds ir Edgars Varņickis, un es jums šodien prezentācijā pastāstīšu, kāpēc tad ir tik ļoti nepieciešams tā saucamais ledlauzis prezentējot jauniešiem. Un, ziniet, es domāju, ka uzreiz sāksim ar tādiem praktiskiem uzdevumiem, jo man ir vienkārši ziņkāri moka, cik tad jūs tur otrā galā esat, es jūs redzu, un es gribētu noskaidrot, cik jūsuprāt, ir svarīgs ledlauzis pirms prezentācijas, un ierakstiet lūdzu komentāros no 1 līdz 10, cik jūsprāt ir svarīgs ledlauzis. 1, tas ir tā, ka nu, vispār nav vajadzīgs, tas ir vispār lieki izdomāts. 10, jūs ejat gulēt un mostaties vienkārši ar šo domu. 5, tas ir tā pēc garstāvokļa, var būt, var nebūt. Nu, es domāju, kaut kāds pāris sekundītes parakstiet komentāros, un tad skatāmies, kāds tad ir jūsu viedoklis par to, cik ļoti nepieciešams ir ledlauzis. Gaidam atbildes, un ja visu prezentācijas laikā jums rodas kādi jautājumi, jūs droši rakstiet komentāros, viss ziņi nonāks līdz manīm, un tad jau mēs vēlāk prezentācijas laikā varēsim par to izrunāt. Nu, aicinu būt aktīviem, iesaistīties rakstam no 1 līdz 10, cik tad svarīgas ir ir svarīgs ledlauzītis. Nu tā.
Mums te izskatās pagaidām līdz manim informācija nenonāk, tad es domāju, ka aha, 7, 8, tas jau ir labi, jūs varbūt neiet gulēt ar šo ideju, bet tas jau ir 7 līdz 8, tas ir labi. Es vairāk baidījos, ja uzrakstīs 1 vai 10. O, ir 9, super, 7, ir ļoti labi. Paldies tiem, kas neuzrakstīja 10, jo tad visticamāk man prezentācija vienkārši nebūtu vispārībā nekādas jēgas, jo tas būtu līdzīgi kā man, es arī ar šo domu vienkārši eju gulēt un mostos. Nu labi, ledlauzes, pavisam vienkārši, tā ir jūsu prezentācijas panākumu atslēga. Jo visi zina veco labo teicienu, kā sāksi, tā brauksi. Es varētu salīdzināt ledlauzi ar iesildīšanos pirms sporta. Profesionāls sportists neiet laukumā vai cīņā bez iesildīšanās. Tur visiem viss ir skaidrs, viņi vaino savainos sevi vai savainos pretinieku. Nu, amatieriem ir nedaudz citādāk. Viņi izkāp no mašīnas, iet zālē, sāk kaut ko darīt, savaino sevi, savaino cits. Lūdzu, aicinu visus, neesiet amatieri, esiet profesionāļi un izmantojiet ledlauzi pirms katras prezentācijas, pirms pasākumiem. Ja man personīgi ir jāsāk prezentācija bez ledlauža, es sāku satraukties. Un šī laikam bija viena no tām retajām reizēm, kad man bija jāuztraucas, jo principā man ir jāstāsta par ledlauzi, nevis jāsāk pasākums ar ledlauzi. Var iedot kaut kāds dažus praktiskos piemērus pēc pasākumiem, jo, kā es pats teicu, es pirms pasākumiem vienmēr sāku ar ledlauzi, un man reizēm pēc pasākumiem atnāk, kad saka, nezinu, vadība vai vienalga, kas ir runājis pēc mani, viņi saka, zini, Edgar, pēc teviem bija tik vienkārši runāt. Es biju sarakstījis uz lapiņām tādas teikumas, bet pēc teviem man vienkārši, es pats aizgāju un visu izrunāju. Un es saku, ka tas nav pēc mani, tas vienkārši ir pēc ledlaužu, jo ledlaužas ir iesildīšanās, un tas ir ļoti svarīgi. Ja es kādreiz sāku pasākumu bez ledlauža un pieteicu nākušos runātājus, un pēc tam pamainīju šo taktiku, es pilnīgi jūtu, jo ar ledlauzi atveros ne tikai es, atveros auditoriju, un līdz ar to jums kā moderatoram ir vieglāk sasniegt auditoriju, jums pašam ir vieglāk runāt. Kāpēc viens un tas pats ledlauzes nedara dažādām auditorijām? Tas ir līdzīgi kā ar prezentāciju kopumā. Lai nodotu pēc iespējas efektīvāk informāciju, auditorija ir jārunā viņu valodā. Un šajā gadījumā tiek uzrunāti jaunieši, un kolēģi jau vairāk kārt pieskarās, tā ir grūta auditorija, es teiktu tā, pat viena no visgrūtāk sasniedzamajām auditorijām šodien, jo mēs paši zinām, viņiem balts ir melns, melns ir balts, un jums ir jāpievalkas viņu uzsverē. Un šeit es gribētu ļoti uzsvērt, ka nevis jums ir jānoležās viņu uzsverē, bet jums ir tā kā jāpielāgojās, un reizēm varbūt pat ir jāpaceļās, jo mūsdienu jaunatni jūs noteikti paši zinat, ir ļoti erudīta, viņai vienkārši ir jāmāk uzrunāt. Es iedošu vienu tādu mazu piemēru, sarunājos divi dakteri. Viņi minūtes laikā, viņi atrisina visus jautājumus. Ja kāds stāv no malas un klausās, visticamāk, viņš neko nesaprot, ko tie divi dakteri tur sarunājās. Un, ja tas viens no dakteriem pēc tam atnāk pie pacienta, viņš iedod viņam diagnozes savā valodā, visticamāk, tas pacients, pēc tam viņš pirmais, ko viņš dara, viņš saķer galvu, viņš domā, kas manim tagad būs, viss man tagad ir jāiet mājās testaments rakstīt, vai optimisti varbūt tieši otrā, super, man dakteris atklājas, super spējas, tagad esmu super cilvēks, un iespējams, ka vienu no tiem vārdiem viņš atcerās, viņš pēc tam aizgāja mājās, viņš ieguglēja, un viņš saprot, a nē, tomēr man ir vienkārši viegla saaukstēšanās, nekas nopietns, ne jāraksta testaments, nekādas super spējas. Atceramies, jaunieši neies, neguglēs neko. Viņi vienkārši vien sāks scrollēt telefonu, ja tas būs kaut kas attālināt, aizies uzceps kartu, bet atnāks atpakaļ, iespējams jau sen prezentācija būs beigusies un jūs savu informāciju vienkārši nenodosiet. Tāpēc ir jāņem, kamēr var. Un es jau aizrunājos par to, ka ledlauzes ir līdzīgs tā kā iesildīšanās pirms sporta, un es iedošu tādu mazu praktisku piemēru, salīdzinājumu, kā pielāgoties uztverēm, un ja man, piemēram, šodienas auditorijai man būtu jūs jāuzrunā un jāstāst par iesildīšanos sportā. Un man prezentācijas laikā būtu jāizmanto kādu fotogrāfiju, un es aicinu jūs izmantojot fotogrāfijas, jo viens attēls, tas runā tūkstošos vārdu, un es zinu, ka šodien auditorija ir ļoti erudīta, izglītota,
labāk mazāk kaut ko pateikt, tieši konkrēti, visticamāk aizņemta, man ir jāņem noteikti kaut kāds pieklājīgs fotoattēls, lai auditorija man saprastu. Un šodienas auditorijai es izmantotu šādu attēlu. Tur ir pavisam pieklājīga bildi, tur ir attēlots sieviete, tur ir vīriets, nekas pervers, abi divi apģērbušies, nekāds seksisms tur nav, abi divi izpilda vienu un to pašu iesildīšanos, jo sieviete var to pašu ko vīrietis un vīrietis var to pašu ko sieviete. Nu, tādā baļu sistēmā, ja man vajadzētu ilgt, es liktu astotniekšai bildei, varbūt tās tur varēja rases būt vairāk, piemēram. Bet, ja man būtu jārunā ar jauniešiem šādu attēlu, visu kanceli, tas nav. Viņi pateiks, jau, opa, ko tu mums te rādi, kas tāds ir? Visi seji skrolēts ar telefonu, cept kartupeļus atnāca, tad, ka tu būsi ar mums uz vienu viņu. Un, ja man jārunā ar jauniešiem, tad es izmantotu kādu no šīm bildēm. Viņi noteikti man labāk saprastu, jo tur ir konkrēta attēla. Tur ir iesildīšanās sportā, viņi to saprot, tur tas ir... Vai nu viņa līmenī, bet viņa katrā ziņā noteikti labāk sapratīs. Un te otrajā bildē, kur ir abi divi cīkstoņi, tur ļoti labi var redzēt, kurš pirms cīņas ir tā veiksmīgi iesildījies, uztaisījis to mājasdarbu un kurš netik veiksmīgi. Un es pieļauju domu, ka zilās formas tērpa cīkstons viņš tagad ļoti nožēlo, ka viņš vairāk neiesildījās. Iespējams, viņš ļoti dziļi tagad to nožēlo. Tā kā neesiet kā cīkstons zilajā formas tērpā. Nedaudz par teoriju. Kāpēc svarīgs ir ledlaus un ko tas veicina? Pirmam kārtām, tas izkliedē sākuma mulsumu. Es pieļauju domu, ka visi jūs esat bijuši kādā pasākumā. Arī attālināt ir mulsums. Vēl jau vairāk tas ir klātienē, jūs atnākat, jūs reizēm pat nevarat uzprasīt, kur ir dāmai, kungi, istabi. Nu, ir tāds mulsums, ka vienkārši ir vajadzīgs salauzt to ledu. Tas nojauc robežas, starp moderatoru un auditoriju, visiem ir vieglāk, tas iesaista visus, tad ledlauzim ir jābūt tādam, kas iesaista visu, tā nav nekāda izklaides spēle, kur iznāk divi priekšā, uztaisa šo, pārējie aplaudē. Visticamāk, viņi ar aplaudēšanas arī viss beigsies un pārējie vēl joprojām sēdies ierāvušies sevī. Tas fizionomiski apasiņo organismu, līdz ar to panākam lielāku enerģiju autori. Plūst asins ir lielāka enerģija, publika ir pamodusies, jums ir vieglāk nodot informāciju nekā, ja tur pusa auditorijas nauduļo. Līdz ar to, ja ir ledlaus, mēģinam taisīt tā, lai ir iespējams piecelt viņas kājās. Ne katrā reizē tas būs iespējams, un šodien visticamāk man nav iespējams jūs piecelt kājās, jo jūs man redzat, es jūs neredzu, un līdz ar to, ir iespēja, kur izšļūkt pa sēdz durvīm, bet, ja ir iespējams, ceļam viņa skājas, liekam viņam pastaigāt, pakustēties, un, ja jūs esat auditorijā, tas ir vispār. Vienkārši ejiet kaut vai pie viņiem, kustamies. Ja pasākums ir klātienē, tad enerģijas savā starpā sadraudzējās. Tie, kas ir bijuši klātienē un varbūt tas pamanījuši, tas ir svarīgi, lai mūsu savstarpējās enerģijas draudzējas viena ar otru. Un šajā, ja ar iepriekšēju uzdevumu mēs piecēlām un iedevām to enerģiju, tad tālāk jau enerģijas savā starpā sadarēs, lai viņas paši to visu dara. Tas iedrošina. Noteikti būs auditorijā daudzi tādi, kuri vienkārši metīs iespējams krustu un domās, ka tik man neko nepajautā, kad ja man vienam pašam to vispār pajautās. Tā jūs visi pieceļat kājās, visi tiek iedrošināti. Protams, ne visu 100% jūs atvērsiet, bet lielāko daļu. Tāpat tās ledlauzim ir jāizklaidē. Tas arī tā nevar būt sausa teorija, tam ir jābūt izklaidējušam. Un tas iepazīstina, nevienmēr ir ledlauzis iepazīstina, bet ja ir tāds uzdevums un iespēja, tad taisam ledlaužu tādu, lai tie iepazīstina. Nu ko, no teorijas dodamies pie prakses. Kolēģe Elīna jau nedaudz teorētiski jums pastāstīja par šiem uzdevumiem. Tagad es gribētu nedaudz ar jums iziet tam visam cauri praktiski. Cik saprot, šie ledlauži nokļūs arī pēc tam vēlāk pie jums. Jūs droši viņus varat izmantot. Viņi ir katrs pārbaudīts jau auditorijā, tā kā viņi strādā. Atvainojos, es laikam iepriekš sajaucu Elīnu ar Lieni, kolēģi Liene. Sveiciens, Liene. Prezentācija, vo! Tā kā izmantojam droši šos ledlaužus, ja gribat papildināt, jums nav jāieciklējies konkrētajā ledlauža struktūrā, ja jūs gribat viņu mainīt, mainat. Visticamāk, prezentācijas
laikā jums varētu rasties trīs varianti. Viens no variantiem ir tāds līdzīgi kā šodien, kad ir online, jūs redzat, bet jūs neredz, bet ir iespējams rakstīt komentāros. Līdz ar to jūs varat uzdot uzdevumu un šo uzdevumu ir iespējams ierakstīt komentārā. Un es domāju, ka šo mēs arī praktiski uzreiz izpildīsim, lai ir tā praktiskā bāze. Un es palūkšu tad uzreiz ierakstīt krāsu, kas jūsuprāt raksturo Eiropas Savienību. Lūdzu, ierakstiet komentāros, paskatīsimies, cik mani dzird, cik vēl ir. Varbūt tās fotoattēli viss ir nobiedējuši un viss ir atslēgušies, bet es ļoti ceru, ka nē. Es pieļauju domu, ka zilais fons jūs varbūt tās arī kaut kā iedvesmo un iespējams būs dominējis viena krāsa. Starp citu, ja tas ir klātienē un jums ir iespējams pajautāt, nezinu, piemēram, 80% uzrakst, ka zilā krāsa, bet viens tur uzrakst, nezinu, sarkana, dzeltena. Jūs droši ejiet pie viņiem, ja tā ir klātienē, ejiet klātienē, pajautājiet, zaļā krāsa, zilā, nu jā, zilā krāsa. Droši ejiet klāt, jautājiet. Un es jums ieteiktu tā, ka, ja piemēram, tur 80% ir atbildējuši zilo krāsu, ejiet pie tiem, kas ir atbildējuši ar dzelteniem. Ejiet, uzdodiet jautājumu, mēs jums, kāpēc tieši dzelteno krāsu? Ticiet man tie, kas nedomās, ka 80%, bet būs tie 10-5%, kas domā atšķirīgi, tur leks ārā pērles. Tā. Izskatās, ka zilā zaļā krāsa mums uz doto brīdi ir ienākusies. Tā kā līdz ar to sagaidam atgriezinisko saiti. Tad vēl varbūt variants, ka tas viss notiek auditorijā. Tas viss notiek auditorijā un šajā gadījumā nav iespējams neko uzrakstīt un arī nejautājiet labāk, lai visi reizē sāk runāt vai atbildēt. Jūs varat izmantot lapiņu variantus, iedot katram no dalībniekiem, katram no auditorijas lapiņu un lai pareizo atbildi vienkārši uzrakst uz lapiņas un pēc tam paceļ un sagaidīt atbildes. Un tas varētu būt līdzīgi būt tā, ka un, ja, piemēram, ir attālināti, bet jums ir iespējams redzēt vienam otru. Un šeit ir iespējams dabūt to, ka auditorija pieceļas kājas. Jūs, piemēram, varat pajautāt, atnesiet un parādiet priekšmetu ar formu, kas jūsuprāt raksturo Eiropas Savienību. Kolosāli. Viņi pieceļās, viņi jau domā, viņi iet meklē, atrod formu, atnes jums parād. Atkal interesanti redzēt, kādu un kuram būs asociācija. Ja tas ir klātienē, tad vienkārši, lai nu, tur nebūs opcijas, lai pieceļās, lai vienkārši uz lapiņas uzraksta un parāda. Tas varētu būt viens no ledlaužiem, kad jūs vienkārši uzdodat kaut kāds jautājums un viņi atbild. Tad tāds varbūt jau nedaudz spraigāks ledlauzes varētu būt, kad tiek uzdots mīklas, bet taisiet mīklas tādas, lai viņas nav pārāk sarežģītas. Tam atcerieties, viņam ir jāizklaidē, viņam nav jāuzsies tā, ka jūs iedzinat jaunieti depresijā. Uzdodiet vienkāršus jautājumus, kur viņi pavisam vienkārši varēs atbildēt. Un atkal trīs opcijas, atkarībā no tam, kur notiek prezentācija. Un tā kā mums šodien ir iespējams rakstīt komentāros, tad es jums uzdošu mīklu un lūdzu atbildiet komentāros, kas tas varētu būt. Vērtīga informācija, ko iekšpusē tur plāns, bet ārpusē bies papīrs. Un lieliski ir tad, ja akal auditorija var piecelties un aiziet un atnest to priekšmetu. Viņš jau domā, viņš pirmkārtām jau meklē atbildi, viņš skrien, viņam iespējams mājās nemaz nav pareizās atbildes, viņš dabū un improvizēt. Ko nu kurš atnesīs, to arī būs interesanti noskaidrot. Nu tad, kas varētu būt vērtīga informācija, ko iekšpusē tur plāns, bet ārpusē bies papīrs. Ja variet un esat vēl otrā galā, lūdzu ierakstiet komentāros. Varbūt tas mīkli bija pārāk sarežģīta, bet tā ir grāmata. Tur būs vēl cita arī jautājumi, piemēram, grafīts kāžotā, kokā tīts grafīts. Iesaistiet jauniešus, uzdodiet jautājumus un vēlams pēc tam ar viņiem arī parunāties un visu laiku viņus iesaistīt. Un trešais uzdevums arī nav pārāk sarežģīts. Pietiekam vienkārši, bet te pašā laikā viņš ir tāds impulsīvs un dod tādu savu rozinīti. Vienkārši sauciet kaut kāds Eiropas vārds vai vienalga cits vārds, nolasiet viņus no otras puses. Piemēram, es nolasu Eiro.
nolasiet viņu no otras puses un lai jaunieši atmin, kas tas ir Orie. Orie, nu tad jums būtu jāatmin, kas tas ir. No otras puses tas ir eiro. Varbūt uzdošu jums arī šo mīkliņu un ja varat ierakstiet komentāros, kas tas varētu būt pa vārdu elisirb. Kas varētu būt pa vārdu elisirb? Elisirb. Skatāmies, kas notiek komentāros. Iespējams, jāmaina vārdi, varbūt pārāk sarežģīt, bet pēc tam paskatīsimies, varbūt tas jauniešiem tas prasīs pāris sekundes. Tā kā būs interesanti salīdzināt. Nu, tā kā pagaidām nenāk ne tikai pareizās atbildes, nekādas atbildes nenāk. Ir, Brisele ir, paldies, es ceru, ka jūs esat bijuši Briselē, ja nē, tad varbūt tas šovas ar aizbrauciet tā apsakojiet, kas tur notiek. Varbūt ir kaut kādi jautājumi ienākuši. Pagaidām jautājumi nav ienākuši. Un te vēl ir, vai ledlauzes var būt par daudz? Jā, ledlauzes var būt par daudz. Un mēs to uztaisam ātri, mēs iekustinam. Ja mēs jūtam, ka auditorija akal dziest, akal uztaisam jaunu ledlauzi. Un cenšamies visu laiku uzturēt mundru garu. Protams, ja auditorija klātienē to var krietni vienkāršāk izdarīt, jo jūs varat jebkurā brīdī pieiet kaut kā ar viņiem parunāties. Nekautrējieties, iet auditorijā, tas dos jums tikai plusus. Ja nav jautājumu un atbildes, es ļoti ceru, ka visiem visi skaidrs. Novēlu jums izdošanos un uzlauz cieto riekstu, jauniešus un nodot viņiem vērtīgu informāciju. Paldies! Paldies, paldies pasākumu vadītājiem Edgaram Marņickim. Es gribēju vēl pajautāt viņam, vai viņam mācoties skolas solā nodarētu kāds eksperta viedoklis, lai pie viņa ciemojās kāds eksperts un iedrošina viņu. Edgar, kā tev šķiet? Man noderētu, bet es uzreiz atceros sev skolas laikā. Visticamāk, ja mums uzspieda to informāciju, nu visticamāk, mēs aizgājām atsēdēt. Bet ļoti bieži bija tā, ka tie eksperti bija ļoti harizmātiski. Un viņi mūs uztvēra, bet uzrunāja, un tas mums noderēja. Bet bija reizes, mums nebija scrollējumie telefonu, bet mēs atradām cits nodarbs. Tā kā, nu tas ir ļoti vērtīgi. Mēs uzzinām daudz labu informāciju. Paldies. Nu tad par scrollējumiem telefoniem varbūt varam mazliet turpināt un mēs, protams, visi zinām, ka mēs dzīvojam ļoti aktīvā digitālā laikmetā un par informāciju un drošību digitālajā vidē mums pastāstīs, protams, neviens cits kā droši internets vadītāja Maija Katkauska lūdzu. Jā, paldies, paldies par uzaicinājumu. Mēģināšu no savas puses iedot visu noderīgāko informāciju, kas būtu vajadzīga ikvienam. Un ir sevišķi tādā veidā, ko mēs esam novērojuši vadot nodarbības skolēniem, kas tad ir tā informācija, kas viņiem ir visnepieciešamākā un kas viņiem arī visvairāk viņus uzrunā. Un līdz ar to būs gan piemēri, gan arī ieteikumi no manas puses par to, ko tad nozīmē informācija internetā, kā mums ar to tikt galā, kādas ir mums kā droši internets LV pieredze, un ko tad mēs darām ar to informāciju, kas mums ar tiem gadījumiem, problēmu situācijām saistībā ar informāciju internetā, kas mums ienāk un kas ir jāpalīdz cilvēkam atrisināt. Vispirms, jā, mēs kā Latvijas drošāka interneta centrs, jeb droši internets LV, mēs esam Eiropas drošāku interneta centru tīklā, un kas visi kopā esam apvienot Better Internet for Kids. .eu, kur ir ļoti daudz dažādu noderīgu materiālu izstrādāti dažādās valodās un līdz ar to arī mēs ne tikai katrs savā valstī apmaināmies par drošības jautājumiem, bet arī koordinēti Eiropas līmenī. Un jā, saskaņojam nereti arī to informāciju, piemēram, ja bija šis zilā vaļa ja, fenomens, kas kādu laiku atpakaļ visās skolās izplatījās, ne tikai skolās, bet visā valstī tas bija arī ne tikai Latvijā, bet daudz kur citur Eiropā un pasaulē, tad mēs savā starpā drošāk internetu centru ļoti koordinējām to informāciju, kas mums katram ir,
un mācījāmies viens no otra un nodevām tālāk tad, sabiedrībai nu, to pareizo, korektāko informāciju, lai visādas baumas neizplatītos. Kas ir mūsu novērojumi no droši internetu CLV ziņojuma līnijas, ka būtībā 95% gadījumu problēmas rodas lietotāju pašu slinkuma, neuzmanības vai nezināšanas dēļ. Vai nu ir slinkums izlasīt garos, ja, teiksim, brīdinājuma tekstus vai noteikumus, kur mēs reģistrējamies, vai nepamanām kādas detaļas vai sīkumus, kam būtu jāpievērš uzmanība, vai vienkārši nezināšanas dēļ piereģistrējamies kādā jaunā sociālajā medijā, nezinām, kā tieši to lietot, neesam izpētījuši, un savas nezināšanas dēļ izdarām kaut ko tādu, nu, kas pēc tam izraisa kādas problēmas situācijas. Nu, piemēram, varbūt atceraties, ja esat Facebook lietotāji, varbūt atceraties, ka tādos pirmsākumos, kad daudz sāka lietot Facebook, tad gadījās, ka cilvēki mēdza privāti domātas vēstules uzrakstīt tam otram cilvēkam uz sienas. Nu, iegāja viņu profilā un uzrakstīja viņam uz sienas, nevis privāti nosūtīja vēstuli. Un reizēm gadījās tāds amizantas vai varbūt pat cilvēkam nu, nepatīkamas situācijas, ka viņš uzraksta, domājot, ka tas būs privāti, viņš uzraksta tā, ka to redz visi. Un līdz ar to nu, šādas kļūdas rodas tīri cilvēku nezināšanas neuzmanības varbūt dēļ arī. Pāris piemēri, jā, kas ir, ar ko mēs esam saskārušies, piemēram, šajā gadījumā pie mums vērsās Baiva Sipiniec Gavari, ka viņas vārdā Facebooku parādās reklāmas ar viņas vārdu uzvārdu, kur it kā viņa reklamē tieviešanas līdzekļus. Tā ir kā tāda atsevišķa uztaisīta lapa Facebook, kur jā, Baiva aicina izmantot kādu īpašu, tievēšanas līdzekli, kā viņai tas ir izdevies, un lai lasītu vairāk, jums ir jā, nu, tiek aicināti cilvēki nospiest uz saites. Tajā brīdī, kad nospiest cilvēku uz saites, viņiem atveras tās tā kā bloks interneta vietne vaļā, kur ir nu, tādā diezgan pat labā latviešu valodā, it kā intervija ar Baibu. Ir skaidrs, ka Baiba nekad tādu interviju nav devusi, viņa tur vispār nav klāda bijusi, tur ir kāds nu, šo visu uztaisījis. Un tālāk, tad, kad ir pašās blogā beigās apakšā, ir aicinājums nopirkt šo tievēšanas līdzekli, brīnuma līdzekli, kurš palīdzēs notievēt. Cena 1 eiro. Protams, no malas skatoties šķiet, nu, kur ir biznes par 1 eiro kaut ko pārdot, tad nu, ir arī jāpiegādā, vai nu, tad tā ir tāda tiešām klaja krāpšana, kur neviens neko neplāno vispār piegādāt, vai nu, kaut kur ir āķis. Bet, protams, ja jūs vēlaties nopirkt šo tievēšanas līdzekli, jums ir jāpiereģistrējas, jāatstāj savus e-pasts, nu, kontakta informāciju un vārds. Mēs nu, vēlējāmies noskaidrot, kas tam visam apakšā. Nu, mēs ne ar saviem privātajiem tālruņiem, bet ar office speciāli, ko mēs izmantojam tālruņu numuru, pieregistrējāmies. Apmēram pēc pusstundas mums zvanīja krieviski runājošs cilvēks un teica, ka mēs esam pieregistrējušies šim brīnuma līdzeklim. Mēs atbildējām latviski, nu, sakot, ka mēs nesaprotam krieviski, nu, lai runā mums latviski. Tad bija skaidrs, ka otrā pusē arī nu, tur nesaprot, ko mēs latviski sakam. Tātad tie ir krieviski runājuši cilvēks, kurš tiešām pat nesaprot nevienu vārdu latviešu valodā, pat elementārākos vārdus. Nu, labi, nu, cilvēks saprata, ka ar mums biznesa nebūs. Nu, paldies uz redzēšanos krievu valodā, noliek klausumu. Es domāju, nu, bet nu, kaut kur ir jābūt domai. Tiešām tik ļoti tērēt laiku, uztaisot lapu Facebook, uztaisot, teiksim, izmantojot tulkošanas programmas, atlasīt, tātad bildes vispirms atlasīt, tad tulkošanas programmas izmantojot šos tekstus rakstīt, tad vēl taisīt vēl speciālu lapu, kur ir šī brīnuma līdzekļa ja, reklāma, kaut kā jāvāc tā informācija, nu kaut kur ir jābūt biznesam. Un tad apmēram pēc nedēļas mēs sapratām, kur ir tas īstais bizness, jo mums apmēram 2 mēnešu garumā uz to tālruņu numuru un tēpastu, ko mēs bijām pieregistrējuši, lai it kā saņemtu šo brīnuma līdzekli, mums pienāca nu, vairāki zvani nedēļā, un ēpasti ļoti daudz.
ar mēģinājumiem panākt, ka mēs vai nu nosaucam kādus privātus vai bankas datus, vai nu e-pastā piespiežam, mūs aizlina uz nākamo lapu, kur beigās mums ir izrādās, ka mēs kaut ko esam abonējuši un par kaut ko mums būs jāmaksā, teiksim, kas kā telefona rēķinam pieskaitās klāt. Līdz ar to, šajā brīdī sanāk, ka mēs, ka tas galvenais bizness šiem cilvēkiem, kas to darīja, bija tīri mūsu dati, jo viņi ievāca uztaisīja milzīgu datu bāzi un tad to pārdeva dažādiem uzņēmiem, organizācijām, kam vienkārši bija vajadzīga milzīga datu bāze, kam zvanīties un rakstīties. Tas arī bija tas galvenais biznes. Sadarbojoties ar Datu valsts inspekciju un ar valsts policiju, noskaidrojām, ka šie darboņi atradās Krievijā, un konkrētās vietnes tika uzturētas uz serveriem, kas aizveda šie blogi, ja, tika uzturētas uz serveriem Panamā, kā rezultātā būtībā tiesību sargājušām institūcijām ļoti grūti ir nonākt līdz īstajiem darboņiem. Turklāt nemitīgi viņi mainīja šo savu atrašanās vietu. Līdz ar to, kas ir ļoti svarīgi, ļoti jādomā līdz, kur mēs reģistrējamies, kāpēc, kādu informāciju mēs nododam un kā tas mums vienā brīdī var atspēlēties, jo ir skaidrs, ka nekas arī internetā nav par brīvu. Ja tas ir par brīvu, tad visticamāk mēs vienkārši samaksājam ar saviem datiem, ar savu informāciju. Vēl viens piemērs līdzīgs, kur ir šajā gadījumā kā cietusī persona, ir žurnāls Daina Jāņkalna, kura arī it kā ir intervēta par kādu briesmīgu kaiti un kā viņa ir izveseļojusies, kam jāpievērš uzmanība ir tajā brīdī, kad mēs nejauši atveram šādas saites, kas it kā izskatās pēc Apollo portāla, patiesībā pievēršam uzmanību saitei, burtu ciparu, kaut kāds virknējums mistisks, tātad tā ir jau krāpnieciska lapa un no tās vislabāk ir iet ārā un nemēģināt nekur vairāk spiest, jo mēs nezinām, kur mēs nokļūsim. Arī vēl viens piemērs šajā gadījumā cietušais varētu teikt, ir Renārs Kaupers, jo viņa vārdā tika cilvēki aicināti ieguldīt dažādās finanšu schēmās un iesaistīties finanšu schēmās un nopelnīt bitcoinus un tā tālāk. Un aicināti cilvēki ir kaut kur klikšķināti un kaut kur aiziet tālāk. Saite ir pat jau piestrādājuši, tā ir darbs, domazīmē delfi.com, bet pārbaudot Delfi domēnu vārdus, mēs redzam, ka šis saites, ka viņiem nav tāds darbs un delfi.com. Un ir skaidrs, ka atkal krāpnieki to ir izmantojuši, lai radītu cilvēkos šo ticamības momentu, ka viņi ir kādā vietnē, ko viņi atpazīst. Un tā ir vieglāk apkrāpt, to sauc par tādu sociālo inženieriju, ka jo vairāk jūs iedodat cilvēkam kaut kādas atpazīstam informāciju, fotogrāfijas, kaut ko, jo lielāka iespējamība, ka viņš tiešām noticēs, radot šo ticamības momentu cilvēkam. Tad vēl, piemēram, piemērs par to, kāda informācija ir internetā. Tajā brīdī, kad Latvijā ienāca Lidl veikals, tad ļoti strauji parādījās vairākas lapas, un šī ir viena no Facebook lapām, kas parādījās kā Lidl vārdā ar Lidl zīmolu, logo un uzrakstu un informācija, kā ir fotogrāfijas vēl no veikala atklāšanas un informācija, ka jums tikai ir jāieraksta komentāros savi vārds vai vārdu pirmie burti, tur, un pirmie 200 cilvēku saņems 50 tūkstoši eiro vērtu kuponu, kas, protams, jau viens skan diezgan, tad, kad sarēķinām to summu kopā, tad ir skaidrs, ka iespēja Lidl tādas milzīgas summas atļausies kādam vienkārši tāpat dāvināt kādam, kurš vienkārši komentāru būs ierakstījis zem šī raksta. Tā, aizkāju bet par ātri, jā. Un tajā brīdī, kad vēlamies izvērtēt, vai ir vai nav īsta šī lapa, tad jāpievērš uzmanība, ka piemēram, saite, kur ir jānorāda uzņēmumam par sevi, ka saite ir nevis Lidl.lv, kas ir oficiālā tātad Lidl veikala saite, bet gan saite saīsinājums tinyurl.com, kas ir saišu saīsināšanas servisu sniedz un
pārbaudot ar peles labo klikšķi, pārbaudot, kas tad ir zem šīs saites, kas tur slēpjas zem šīs saites. Mēs redzam, ka tur atkal ir kaut kāda mistiska saite, ko pēc tam nevis varot vaļā, bet iekopējot un atkal pārbaudot dažādās programmās šo saiti. Mēs redzam, ka lapa atkal ir Filipīnās, piemēram, izmitināta, nu tā tad atrodas fiziski Filipīnās. Un tad, tā tad, ja kaut kādu veikalu, kādu Eiropas, piemēram, veikalu vai uzņēmumu saites, pēkšņi mēs pārbaudot redzam, ka tas atrodas kaut kur ārpus Eiropas, tad ir skaidrs, ka tur būs kāda krāpšana apakšā un nemaz neturpinam, nemaz nemēģinam tur iepirkties vai bankas datus atstāt savus finanšu informāciju kādu. Jo bieži vien slēpjas šajās grūti sasniedzamās valstīs, kas tiesību sargājušām institūcijām nu, ļoti grūti ir atrast tos cilvēkus, kas to dara un noķert viņus. Un šajā gadījumā, jā, tātad bija saite Lidl lapā, Viltus Lidl lapā Facebookā, kur pēc tam atvērās vēl viena kaut kāda cita lapa, kas vēlreiz atgādināja, ka ir naudas balva. Šoreiz jau tur vairs nav 50 tūkstoši, bet jau ir tikai 5 tūkstoši eiro apmērā, līdz ar to kaut kāda informācijas nesakritība. Un tad ir forma poga reģistrējies šeit, pēkšņi angļu valodā ir šī poga, nu labi, un tajā brīdī, kad piespiež, tad atvērš pilnīgi kaut kāda cita lapa, kur jums ir vienkārši telefona numurs jāievada. Nu, cilvēki nelasot, kas tur ir rakstīts, nepievēršot uzmanību ne bildēm, ne informācijai, ievadot savu tālruņa numuru, neizlasot, kas ir apakšā rakstīts, patiesībā abonē konkrētu kaut kādu spēli un piekrīt, ievadot savu tālruņa numuru, piekrīt, ka katru nedēļu pusotrs eiro tiks noskaitīts no šī cilvēka, nu, tiks pieskaitīts tālruņa rēķinam, telefona rēķinam, pusotrs eiro nedēļā. Un līdz ar to šādas krāpšanas informācijas lapas regulāri parādās un tieši ķer cilvēkus uz to, ka viņi nepārbauda informāciju, nepārliecinās, vai tās ir tās vietas, kuras tiešām drīkstu ievadīt kaut kādu privātu personīgo informāciju. Un turklāt tie, teiksim, Facebook, kas bija apmēram tur parādījies 300-400 cilvēku, kas bija jau ierakstījuši komentārā to savus vārdu pirmos burtus, cerēdam, ka tieši viņi būs tie laimīgie. Patiesībā pēc tam jau šie, kas izveido šīs krāpnieku lapas, viņi savāca to Facebook lietotāju profilu vārdus, uzvārdus, kurus pēc tam masveidā nopludināt ar dažādām krāpnieciskām saitēm, jo viņi redzējuši, ka vienreiz jau šie cilvēki ir uzķērušies, jau kaut kur ir sākuši jau piedalīties, tātad liela iespēja, ka viņi uzķersies, uzspiedīs kādu saiti, viņus būs vienkārši apkrāpt. Tad, iespējams, ka redzējāt arī šādu Facebook arī klejoja, un internetā regulāri jā, arī klejo dažādas arī Instagram šādas tā kā bildītes, kas ir kā krāpšana, kur aicina, ka rekur tas jūsu draugs tika atzīmēts, nu, paskatieties šeit, un tad, ja jūs piespiežat saiti, tad no jūsu profila jau tālāk izsūtās tādu vīrusveidīgas šīs ziņas. Kas ir, ko es ar šo gribēju parādīt, ka svarīgi par katru, ko jūs pamanāt, aizdomīgo jāspiež ir uz trīs punktītes, un tā tad ir jāziņo. Par visu aizdomīgo saturu, ko ik viens internetā pamana, par to ir jāziņo, jo vairāk cilvēku ziņos, jo ātrāk to būs iespēja izdzēst un vieglāk vienkārši panākt, ka tā internetu vide tīrāk ir. Un ar to izvēlamies ziņošanas opcijas un ziņojumu. Protams, šobrīd, kad vispār notiek arī informācijas karš, protams, sociālo mediju, administrācija ir pārpludināta ar ļoti daudz ziņojumiem. Iespējams, ka jūs ziņojums dabūs pagaidīt tādu garāku laika periodu rindā, kamēr tas tiks izskatīts, bet nu, tāpat ir svarīgi ziņot arī par vispār par kādu kaitīgu, nelegālu, par pārkāpumu situācijām. Par to viss noteikti ir jāziņo, lai pēc iespējas ātrāk to varētu dabūt ārā. Tad vēl no tās informācijas internetā, varbūt tāda jauniešiem, arī pieaugušiem ļoti noderīgi zināt ir šo iespēju meklēt pēc attēliem.
Tātad, ja jūs ar kādu iepazīstaties internetā vai ja jūs kādā internetu veiklā kaut ko vēlaties pirkt vai, nezinu, braucat uz kādu pilsētu, redzat pēkšņi kādu ļoti lētu, ļoti skaistu viesnīcu, kur ir saliktas fotogrāfijas, tad pirms jūs noticat tam cilvēkam, kurš jums raksta, pirms jūs rezervējat šo viesnīcu, paņemiet fotogrāfijai šo konkrēto fotogrāfiju, kas jums ir, Google meklētājā vai jebkurā meklētāja programmā meklējiet pēc attēla un jums parādīsies internetā viss, kur ir šis konkrētais attēls atrodams. Iespējams, jā, iepazināties ar, nezinu, ar Annu internetā, kas atsūtīja jums savu fotogrāfiju vai viņas profila attēls ir ielikts. Un pēc tam meklējot pēc attēliem, izrādās, ka šī konkrētā fotogrāfija ir pieņemsim, paņemta vai nu no kāda cita sociālā tīkla konta, vai ir paņemta no interneta kataloga, vai vienkārši kaut kur no interneta. Un tieši tāpat arī ar viesnīcām. Iespējams, ka, ja jūs esat redzējuši viesnīcas reklāmu, teiksim, Vīnē, Austrijā, konkrēta viesnīcas reklāmu fotogrāfijas, un jūs ieliekat attēlu, meklētājā un saprotat, ka patiesībā tā viesnīca atrodas kaut kur citur ar tādām fotogrāfijām, tas nozīmē, ka tas jūsu ļoti lētais piedāvājums visticamāk ir krāpšana. Un meklēšana pēc attēla tas tiešām aizņem tikai dažas minūtes. Tātad meklēšanas programmā augšā labajā pusē attēli, uzspiežot uz attēli, parādās lodziņš ar kameru, spiežam uz kameras, tad atveras loks, ka ir jāielīmē attēls, tātad attēls saite, tātad jānokopē saite, vai arī, ja šis, dator, ja šis attēls atrodas uz jūsu datora, tad jums ir augšup jāielādē šis konkrētais attēls, un tad parādīsies visa informācija. Jā, tātad attēls saiti var dabūt uz attēla ar labo klikšķi un copy image location, un tad automātiski varat iekopēt šo saiti un paskatīties, kur šī attēla vēl internetā ir atrodami. Tieši tāpat ir noderīgi kaut vai mums, kam ir ikvienam cilvēkam, kas ievieto savas fotogrāfijas internetā, vienalga Instagramā, citos sociālajos mēdījos, ir vērts ik pa laikam tās savas fotogrāfijas pārbaudīt šādi, kur vēl tās ir atrodamas. Ļoti iespējams, ka kaut kādās citās vietnēs pēkšņi ar jūsu seju jums ir pielikts cits vārds, un jūs kaut kādus tur varbūt brīnumlīdzekļus izplatāt, jā, ar jūsu seju. Kāds ir paņēmis jūsu fotogrāfiju un izmantojis kaut kur citur. Līdz ar to ir arī no tāda viedokļa ir vērts ik pa laikam pārbaudīt attēlus internetā. Pāris problēmu situāciju gadījumi, jā, kas mums ir ienākušies, kas mums ir jārisina mūsu ikdienas dzīvē. Nu, piemēram, kāda 17-gadīga meitene ar mums sazinājās, kāds ir uztaisījis viņas viltus profilu Instagram un ievietojis viņas intīmās personīgās bildes, kas bija nopludināts internetā. Stāsts bija tāds, ka viņa bija iepazinusies, nu, nevis iepazinusies, bet nu, viņai bija izveidojušās attiecības ar vienaudzi, viņa bija apmainījušies ar intīmām fotogrāfijām, pēc tam šis attiecības izjuka, un meitenes fotogrāfijas nonāca internetā, nonāca bijušā puiša draugu lokā, un kāds izdomāja pajokoties vai atriepties, un ar viņas vārdu uzvārdu ievietoja šīs fotogrāfijas Instagram. Meitene mums noziņoja, mēs tas, ko darījām uzreiz, aizsūtījām viņai, kura konkrētā forma, kas viņai Instagramā ir jāizpild pašai, lai viņa var noziņot. Un mēs arī paralēli caur savu tiešo kanālu Instagram arī noziņojām par šiem attēliem un kontu, un būtībā tas bija 2 stundu jautājums, un šis profils tika izdzēsts. Nu, nelaime gan ir tāda, ka nu, ja šis cilvēks, kurš to izdarīja vienreiz, ja viņš nesaprot mācību, tad viņš dara 2., 3. un 4. Reizi ievieto šādu saturu, bet kas ir jāatceras, ka visi šie sociālo mediju platformas, viņiem, protams, par katru ierīci, kas ievieto saturu, kas izmanto, nu, kas ir piesaistīti kādam kontam, viņiem saglabājas dati, un ja viņi redz, ka no vienas konkrētās ierīces jau ir bijuši 1, 2 vai 3 pārkāpumi, viņi mēdz bloķēt vispār piekļuvi saviem servisiem uz ilgāku laiku, un ja ir ļoti nopietni pārkāpumi, tad arī visu, protams, sociālo mediju administrācijas viņi nosūta informāciju par, teiksim, lietotājiem, kas atrodas Latvijā, un lietotājiem, kas ir neatļautas aizliegtas darbības darījuši internetu vidē,
Viņi nosūta Latvijas tiesību sargājušajām institūcijām arī informāciju par konkrētiem lietotājiem. Tad, teiksim, vēl viens gadījums, kur skolas administrācijas pārstāvs vērsās pie mums par to, ka skolas skolēnam ir izveidots viltus konts, un Instagram un izmantojot viņu vārdu, uzvārdu fotogrāfiju, kontā tika ievietotas fotogrāfijas, un zem tām bija rupji un aizvainojuši komentāri. Un arī tātad puisis bija kaut kur savas fotogrāfijas ielicis, nu kāds cits gribēdams paņirgāties, paņēma viņa fotogrāfijas, uztaisīja citu kontu, pārējie ņirgājās, un tā arī tad tajā gadījumā skolas administrācija pakonsultējas pie mums, kādas ir, teiksim, tiesiskās sekas, ja, cilvēkiem, kuri, jeb jauniešiem, kuri kaut ko tādu ir izdarījuši, un sasaucas būtībā skolas aktu zālē, visus jauniešus pateica, ka šī bērna vecākiem ir tiesības vērsties pret konkrēto, kas to nodarījuši bērnu vecākiem, un pēc tam skolas administrācija atzvanīja mums, teica, ka vajadzēja tikai pateikt, kas draud, un tiešām uzreiz arī bērni paši saprata, ka ir izdarījuši slikti un paši izdzēs šo kontu, un cerams, ka arī nevienu jaunu vairs neuztaisīja. Jā, tad teiksim arī, nu kāds iepazinās internetā, puisis mēģināja saprast, ko lai viņš dar, jo viņš bija iepazinies internetā un bija sācis flirtēt ar internetā iepazīto dāmu un kaut kādā brīdī bija izģērbies kameras priekšā un ir skaidrs, ka, ja tā ir organizētā noziedzība ar krāpšanu, tad vienmēr kā panāks, ka cilvēks izģērbs tā uzreiz to nofilmēs un izspiedīs naudu un draudēs par šādu saturu publicēšanu. Un tur arī, kas ir pats svarīgākais, nekādā gadījumā nesāk pārskaitīt naudu, jo tad prasīs vēl un vēl un vēl. Visticamāk, vienkārši ir jābloķē, jāpārtrauc sazināšanās, jo nevienam nav mērķis. Krāpniekiem nav mērķis tērēt laiku uz jums, lai tikai ieliktu internetā šo saturu. Viņa mērķis ir nopelnīt naudu. Un ja kāds sāks pārskaitīt, tad viņš arī šo, nu, būtībā arī, nu, tā būs tā arī pārskaitīt to naudu arī uz priekšu. Tas, ko es, jā, ko ir ļoti svarīgi ikvienam, protams, jauniešiem, bet arī pieaugušiem atcerēties, ka, diemžēl, jā, internets neko neaizmirst un kļūdas nepiedod, un katra fotogrāfija, ko mēs esam ievietojuši internetā, ieraksti, ko mēs esam zem, piemēram, citu cilvēku fotogrāfijām, komentāri, pie dažādiem rakstiem, fotogrāfijām, dažādās vietnes komentārus, ko esam ierakstījuši, vai, teiksim, kādas pretiesiskas aktivitātes video ievietojuši esam, vai katrs mūsu, ar ko mēs esam like, share vai follow, ja, kur mēs esam dalījušies vai sekojuši kādam, ka tas viss veido tādu kopējo mūsu virtuālo identitāti, to mūsu reputāciju par to, kā citi mūs redzēs, un cevišķi šobrīd jauniešiem ļoti ir jādomā par to, vai tas, ko es šobrīd daru internetā, vai tas kādā brīdī nepavērsīsies pret mani, varbūt traucēs manai karjerai vai izaugsmei vai kaut kādiem projektiem, kurus gribēšu iesaistīties, jo to gan, jāsaka, darba devēja ļoti bieži pārbauda visu informāciju internetā, ko viņi var atrast par potenciāliem darba ņēmējiem. Tāpēc ir ļoti svarīgi atcerēties, ka tas, ko mēs darām internetā, tas tur paliek un tas var atspēlēties nepatīkami. Īsti tātad ieteikumi informācijas pārbaudīšanai. Tātad, ja mēs dalāmies ar kādu informāciju, kas ir tas, kam mums ir jāpievērš uzmanība, lai mēs, nu, tiešām nejauši nepadalāmies ar viltus ziņām vai kaut kādu vecu informāciju. Tātad, pirmkārt, protams, vai šī informācija vispār izskatās ticama, tātad, jā, jāpievērš uzmanību virsrakstam, vai tas izskatās vispār ticams, un jāatceras, ka pārspīlēt apgalvojumi un šokējoši virsraksti parasti tiek izmantoti, lai panāktu, ka cilvēki ziņu pamana un spiež uz tās. Un, ja ir jau šokējoši virsraksts, tad ir jau jābūt mazliet jau tādu kritiski, ar kritisku pieeju par to, vai tiešām gadījumā šis virsraksts nav speciāli tāds izveidots, lai tikai pievērstu mūsu uzmanību un ka nevar zināt, kas tur ir rakstīts. Tad, jā, galvenais ir, lai mēs varētu pārbaudīt informāciju, mums ir jāsaprot temats.
un saprotot ziņas tēmu, vispār mums ir vieglāk iespēja, nu, vienkāršāk pārbaudīt saturu, vienkāršāk pārbaudīt kaut kāds atslēgas vārdus, faktus meklēt. Un, protams, noteikti salīdzinām, vai virsraksts sakrīt ar ziņas tēmu, ja nesakrīt, tad tas jau ir pirmais signāls, ka informācija ir jāpārbauda vēl cītīgāk. Ja virsrakstā ir kaut kas viens un sākam lasīt rakstu, un tur īsti nav nekas saistībā ar to virsrakstu. Noteikti, kad izlasām ziņu, tad noteikti tad tie kontroli jautājumi, pirms mēs noticam, pirms mēs dalāmies ar informāciju, tādu kontroli jautājumu, pirmkārt, kāds ir informācijas ievietošanas datums, vai es gadījumā to līd nepadalīšos ar vecu informāciju, piemēram, kāds ir pirms gada bija ielicis, ka ir pazudis viņa kaķis, un tad es vēl pēc gada vēl dalos ar šo informāciju, palīdzēt kādam pirms gada, atrast pirms gada pazudušu kaķi, ja? Tātad arī šī informācijas piesārņošana, tātad datums, vienmēr datumu pārbaudam. Tad, kas ir publicējis informāciju, vai mēs kaut ko zinām par šo cilvēku, vai mēs varam atrast informāciju par šo cilvēku, par organizāciju, ko viņš pārstāv, lai mēs spētu izvērtēt, vai šai personai vai organizācijai vispār ir zināšanas par šo konkrēto tēmu, vai mēs varam uzticēties, nu, ja tagad, piemēram, nu, tas apmēram tāpat, ka, ja pēkšņi jūs aiziet pie zobārsta, atverat muti un zobārsta vietā jums blakus stāv datorikas skolotājs un saka, ka kaut ko es tur biju dzirdējis, kā zobi jālabo, nāc tulīt, es tev ņemsim urbi, labošu zobus, droši vien tajā brīdī, jums nu, radīsies tāda neliela panika par to, un tieši tāpat ir jāpieiet visai informācijai, kas ir internetu vidē. Ja cilvēkam nav zināšana, profesionāls zināšana izglītības par konkrēto tēmu, nu nevar būt, ka viņš perfekti pārzina to, līdz ar to uzticamies tiešām tiem, kuriem ir šī zināšana un pieredzes bāze. Un noteikti pārbaudām, jā, vai informācijā ir fakti, jeb tikai apgalvojumi, kas balstīt uz viens vai dažu personu viedokli. Tātad meklējam faktus, konkrētus datus, ciparus, kaut ko pierādām. Apgalvojums tas ir pilnīgi subjektīvs vienas personas viedoklis vai dažu personu viedokli, kas arī nav ticama. Nu, nevienmēr ir ticama informācija. Jā, pārbaudam noteikti informācijas, salīdzinām ar vairākiem citiem informācijas kanāliem, tātad ne tikai internetā, sociālos mēdījos, bet arī ziņu portālos, televīzijā, rādio, pajautājiem draugiem, vecākiem. Pievēršam noteikti uzmanību tātad saitei, vai tā izskatās uzticama vai kaut kāda mistiski burtu cipara kombinācija. Izpētam tekstā iekļautās atsaucas un saites, vai tās ir saistītas ar ziņu, vai tās ir saistītas ar to informāciju. Un izlasām komentārus, jā, noteikti. Iespējams, ka kāds jau būs veicis izpēti un brīdinājis komentāros citus lietotājus par to, ka šis saturs ir melīgs vai nepatiesis un ka ar to noteikti nevajag dalīties un tam nevajag ticēt vai šajā konkrētajā internetu veikalā nevajag iepirkties, jo, piemēram, es samaksāju, bet preces nesaņēmu. Jā, tātad vienmēr lasām komentārus un var gadīties, ka tur kaut kas vērtīgs ir rakstīts. Un, protams, rīkojamies, vai pareizāk sakot, varbūt pat nerīkojamies. Tātad, ja informācija izrādās nepatiesa, nekādā gadījumā ar to nedalāmies, ziņojam sociālo mediju administrācijai, lai arī citi lietotāji neuzķertos, un brīdinām draugu vai paziņu, ja pamanām, ka viņš dalās ar nepatiesu informāciju. Tas no manas puses arī viss. Paldies! Jā, paldies, ir kādi jautājumi? Paldies Maijai Katkauskai, droši internets LV vadītājai. Saki, kā lūdzu divos vārdos tev ar ekspertiem. Iedrošinās jauniešus ekspertu viesošanās skolas vizītē? Iedrošināšu, protams. Ja nepieciešama kāda papildus informācija, nu jā, apmeklēt. Jā, nu mēs aicinām arī tevi pieteikties. Aicinām arī tevi pieteikties iespējams. Varbūt tu vari aizdoties uz savu bijušo skolu un pieteikties kā eksperts un pastāstīt jauniešiem, kas tad un kā lietas notiek. Miš, paldies, ka pievienojies mums šodien. Paldies visiem ekspertiem, ar to arī mūsu šīsdienas seminārs ir izskanējis, un es vēlētos atgādināt, ka ieraksts būs pieejams Es māja YouTube kanālā.
kā arī visas ekspertu prezentācijas būs pieejamas. Jums ir jādodās Esmāja LV, sadaļa projekti, sadaļa atpakaļ uz skolu un pēdējā sadaļa eksperti. Un tur arī jūs atradīsiet visu, ko šodien redzējāt un dzirdējāt. Nu ko, atpakaļ uz skolu, atpakaļ uz universitāti un lai jums izdodas atrast dialogu ar jauniešiem, varbūt arī iedvesmojoties no jauniešiem, nevis varbūt, bet tiešām iedvesmojoties arī jūs no jauniešiem, ne tikai iedvesmojot viņus. Uz tikšanos Eiropas dienā 9. maijā. Visu labu!